Labvakar. Labvakar! Labvakar visiem, otrdiena, pulkstens 9. Šodien skaties, cik forši ātri 80 cilvēki gandrīz sotaks savācās. Interesanti, ko viņi grib redzēt? Dāvida Jansona, Nauri. Dāvids galvenā tēma varētu būt kara treneris. Naurim ledus un nauda. Un par Aldu, man liekas, Gorkšam vispār tur miljons jautājumu. Labi, ja 12. Šodien pabeigs. Jo tas ir lielais nezināmais. Lielais nezināmais, jā. Bet, Kristiān, davai es uzreiz pateikšu, paldies, Aivar, ieliec mūsu jaunākos Patreonus. Paldies visiem, kas atbalsta mūs. Paldies arī BetSafe'am. Mēs, kā saka, pašā raidījuma sākumā pirmajās 10-12 minūtēs, pateiksim paldies ar mūsu video rullīšiem, mūsu atbalstītājiem, lai vēlāk mierīgi varētu baudīt pa pāris kausiem. Bet jā, paldies jaunākiem Patreoniem. Dairis M, Jānis, Matīs B, Mārtiņš L un Ģirds L. Jā, un paldies BetSafe'am. Tūlīt būs video rullītis, ko jau jūs redzējāt, bet tur ir ļoti plašs izvēļu, kā to pateikt, izvēles olimpiskajām spēlēm, par to arī tas rullītis. Citius, Altius, Fortius. Komunitē. Ātrāk, augstāk, spēcīgāk, kopā. Viens no lielākiem notikumiem Latvijas sportā olimpiskās spēles ir klāt. Bobslēds, hokejs, skeletons, biatlons, slēpošana, jā, arī supermala. Atbalstam savējos klapā ar BetSafe. Mēs esam par atbildīgu spēli. Žiga, paklājus, orgasmu sasniedzu, kad rīst no tavas mutes dzirdot vārdus bobslejs, skeletons. Darbs ir darbs, bet prieks par slēpotāju mūsu 20. Tiešām. Manuprāt, tas ir daudz... Tas ir tiešām, tas ir krūti. Karoči krūti tas ir, jā. Tas ir krūti. Žiga, kas man jauns džemperis ir, redzi? A tas ir no mūsu veikala pa pāris kausiem, vai ne? Nē, tas ir no cita veikala, tas ir no viena cita veikala, bet tāpat laikā tas ir treniņtērps. Ā. Es redzu, kiči, kalmiek treniņtārpu atradu. Yes. Tas ir Dalī? Dalī, tas ir, jā. Redzi, es futbolis, bet kaut ko zinu.
Olofs raksta par... Žiga, pa karstajiem jaunumiem, nu pat es redzu, ka Twitterī ir iemesta ziņa, Edmunds retvītojas, ka lido ziņas apkārt, ka Riga FC pievienojas bijušais FC Barcelona akadēmijas vārdsargs. Fabrice Ondoa no Kamerūnas 26 gadi. Nav vislielākā zvaigzne, bet visticamāk vīrs ar potenciālu 2 gadu līgums. Pusstunduņu atpakaļ pa pāris kausiem čatā viens no galvenajiem insaideriem Jānis ielika šo. Es pirmo reizi dzirdu, kas vēl Turcijā slikts laiks, tur nevar kārtīgi darboties. Kad būs raidījums, kad būs raidījums par FKPPK? Visam savs laiks. Tā, kas vēl? Vai maucam uzreiz? Jā, vēl, draugi, es nosaukšu skaitli vienu. Ja? Jūs komentos rakstat, jūsuprāt, ko nozīmē šis skaitlis? 4666. Kas ir 4666? Mans minējums bija par kaut kādu video skatījumiem, bet nu, tas nebija pareizi. Nē. Jo tā ir liela ziņa. Zdarova čīkstētāji. Zdarova. Labi, atklāšu uzreiz, tas ir skaitlis. Pat cik daudz Dzirdzera kunga gribētās bumbu padošanas mašīnas, ja, varētu iegādāties par LFF budžetu nākamā gada. Jo nākamā gada LFF budžets ir apstiprināts laikam, un tas ir 14 miljoni eiro. Rolands raksta, ka Daugavpilī celtnieka stadionā arī slikts laiks. Runājot par to, Žiga, parādi to bildi varbūt. Nē, parādīšu, kad būs Nauris. Kāpēc tagad jārāda? Nu, labi. Cik reizes Žiga pacēla alus kausu 21? Es domāju, ka tas ir vairāk. Es domāju, tik daudz nav. Jūs pavisam man, kā saka, cienat pārāk. Labi, es īsumā jau pastāstīju, mums būs šodien pirmais viesis būs Dāvids Jansons, kāpēc Dāvids un neviens cits arī parunāsim ar viņu, es ceru, ka viņš man atbildēs, ka viņu met vienmēr pie mums atmet un viņš braši cīnās, viņš krasāvā tiešām. Tad mums būs otrā pavidiņu daļā būs Nauris Mackevičs. BFC Daugavpils pārstāvis, tur viņiem jautriet, tur laukuma nav, naudas nav un tā tālāk. Un trešais, kā jau teicu, Juris Gorš. Jā, šomēnes mūs atbalsta, es saku uzreiz, mēs visiem atbalstītājiem pasakam paldies. GMT Beauty, Latvijā ražot produkti, Kristians. Šodien arī raidījuma beigās. Izspēlēsim raidījuma beigās arī vienu dāvanu komplektiņu. Sporta smēris arī kosmētikas sievietēm pats lietoju ir labi. Ne tikai tur arī sporta, tur viss kaut kas ir, jā, un Aivars iemetīs komentāros, tur var arī ar atlaidi, ja PPK tur kods ir atlaidīti dabūt. Paldies, GMT, februārī mūs atbalsta, tā kā, un pēc tad reklāmas, tad arī mauksim jau Dāvidu Jansonu mocīt. Tā kā poļiču ļesi, jā. Izmanto GMT Beauty sporta kosmētiku gan spēlēs, gan treniņos. Mīli sevi ar GMT Beauty. Ražots Latvijā, iecienīts visā pasaulē. To es, visu mēs pateicām paldies GMT Beauty. Ne, nobeidu, ir štēle, iesaka izmēģināt. Vietējais nav dārgu, ļoti palktīvu. Paldies Patroniem. Davai maucam, jo rekurtu jau sākās. Maucam! Sākās jautājumi. Dāvids Jansons, FK Liepāja, cilvēks orkestrs, teiksim tā, atbildīgs par visu. Dāvid, sveiki! Tu mani dzirdi? Labvakar! Čau! Prieks redzēt! Kā laiks ir?
Dāvid, kā laiciņš Turcijā? Mēs te bieži runājam, ka šogad laikam nepārāk jums tur paveicās ar laiku. Nu, pirmā nedēļā jā, bija vairāk lietus nekā sauli, bet tagad jau mazliet uzlabojās, bet šodien atkal Liepājas vējš uzradies un nedaudz lietus, bet nu, labi, ka nav krus, tā kā bija tās pirmās dienas, tāpēc trenēties varēja. Kristiāna, tu cēli roku droši. Jā, es sēlu roku par to, ja Arkādijs nebūtu paslinkojis, kā saka, un uztaisījis jau tagad virslīgas spēka rangu potenciālu viņaprāt un mūsuprāt. Es domāju, ka Liepāja noteikti būtu top 2. Žiga, tavas domas. Es domāju, ka jā, top 2, top 3. Nu, es domāju, ka tu pat strīdēties nav ko. Bet, Dāvid, davai uzreiz, lai ilgi nerunātu, jo tur cilvēki arī raksta jautājumu. Pastāsti varbūt, kas jums šobrīd notiek? Nē, no cita. Kāpēc Marek Zundners negrib parunāties ar papāris kausiem, izskaidrot mums dažas lietas, atbildēt uz jautājumiem? Ļoti, ļoti aizņemts zboros? Noteikti, kad aizņemts, jo divu treniņu dienā ir un... Un tagad viņi arī ir ar treneriem kopā sēžu, tāpēc domāju, ka tas ir par iemeslu, ka viņš pats nevar pieslēgties. Skaidrs. Ok, pastāsti lūdzu, kas notiek ar treneri, vai jums ir galvenais treneris jau noteikts? Kas notika ar veco treneri, ar Vigneviču? Tur ir informācija, bet nu, oficiāli no jūsu puses, ja es neesmu palaidis garām, nekas nav bijis. Nu, palielam jau visi jau aptuveni zina, kas notika un atbraucām uz Turciju un pēc tam treneris nolēma pārtraukt darba attiecības un devās prom kopā ar savu palīgu un tuvākās dienās cerams, ka jau varēsim izziņot jauno treneri. Bet kas man likās ar Vigņeviču baigi interesanti, tas, ka sākumā nu, baumas visādas klīdi, kur Liepāja sliktie un tamlīdzīgi. Tāpat laikā, kad nākamajā dienā pēc Liepājas pamiešanas, ka viņš parakstīja jaunu līgumu vai nākamo klubu, tas Nē. Man no malas likās tāds, paga vecī, tev bija cits labāks variants, tā tur besīja, tā kā, nu, bet ko tu vēl garumā, kā saka, tā kā ģimenē, ja tad vienkārši šīries uzreiz, nevis mocīt. Nē, nu šajā ziņā es domāju, Dāvids piekritīs, man liekas, ka viņš vienkārši gaidīja, es domāju, ka pārunas jau kādu laiciņu ir bijušas un... Nu, tas nav visai logiski atbraukt un pirmajā dienā tu paziņot. Es domāju, ka vienkārši viss, zin kā futbolā tie līgumi, saskaņošana un tā pēdējo vārdu deva. Dāvid, kā komanda reaģēja, kā vadība reaģēja, kas bija pirmais, nezinu, šoks, dusmas vai vienalga? Nu, pārsteigums bija, protams, ka pārsteigums tādā ziņā arī, kad pārsteidoši ātri arī devās prom no Turcijas, tā, kad pat, zin kā, labi. Neesam jau meitenes, ka no kā vajag atvadīties, bet vienalga gribējās vismaz kaut kā saprast, kas noticis vai kā, bet nu, tā nolēma un nu, jācien viņa lēmums un cerams, ka vēlam veiksim viņam turpmāk. Nu. Lai viņam dzīvē veicas. Tas gan, bet Dāvid, kā tīri tehniski notiek, jo šādas situācijas nav baigi tur biežas, līgums viņam ir. Viņš maksās sodu par to, ka viņš aizbrauc projām. Kas tīri tehniski no juridiskās puses, kā tas viss? Vai jebkurš futbolists tā izdarīs, tad uzreiz būs sots. Ja izdara treneris, tad sanāk, ka tas ir mazliet cits? Nu, tās ir nianses, kas kur ir ar juristiem, bet nu, noteikti bija atrunāts tāda iespēja varbūt, kad un viņš pēc Turcijas uzreiz devās atpakaļ uz Latviju. Savāc mans un tad parakstītos dokumentus, kas bija vajadzīgi, lai tas viss oficiāli būtu un tad devās jau tālāk uz Serbiju un pēc tam jau, nu, kā mēs redzējām, pēc tam jau uz jauno klubu. Kristiāni. Jā, Reku jautā uzreiz, Kaspars Orbidāns jautā, kas arī man bija, zinās, pārsteigums. Ilgstošā, es pat teiktu, jauno laiku FK Liepāja leģenda, nebaidot šī vārda, jo Latvijā viss, kas nospēlē klubā varēja pa divām sezonām, ir leģendas, ja. Keitā. It kā viņš pameta klubu tajāpat laikā, bet nu, pat ziņas, ka Keitā paliek FK Liepāja. Ja. Kā tur bija pats lūdza, ja jūs pielauzāt beigās, tomēr, lai viņš paliek? Nu, noteikti, ka no abām pusēm tas bija ieinteresēts skaidrs, kad katrs futbolists pēc sezonas grib pamēģināt savus spēkus citur kaut kur, varbūt spēcīgākā čempionātā, spēcīgākā komandā. Līgums beidzās, šķīrāmies un
centās viņš sev atrast vietu, varbūt kaut kur citur, bet beigās saprat, ka Liepājā ir daudz foršāk un varbūt tam Žiga nepiekritīs, bet jā, tad gribu atgriezties atpakaļ. Nē, kāpēc nepiekritīs, ja labi maksā, protams, Liepājā foršs. Dāvid, runājot par treneriem, tu neatbildēji, kurš šobrīd vada treniņus? Tas ir Mareks Zuntners vai Balkrieva asistents Aļševskis? Kurš ir galvenais? Šobrīd viņi abi divi vada treniņus. Un, nu jā, šobrīd ir tāda situācija, un tad tuvākā zinās, lai teikt, jau tiks izziņots. Ok, pasaki mūsu skatītājiem jau 198 insaidiņu, un tas būs Aļševskis, vai tomēr citā pusē, vēl ārpusē kaut ko jūs meklējat? Zin kā, pagaidām līdz rītdienai, tad oficiāli jūs redzēsiet. Tad, okay. Paldies par atbildi. Ok. Klausies vēl vienu lietu. Mēs zinām, tik ātri tās lietas nenotiek. Baigais insaidiņš tas būs, ja 200 cilvēkiem, tas vairs nav insaidiņš. Dāvid, vēl viena lieta, par kuru arī jūs es varbūt drīkst pakritizēt. Šogad kaut kā, jā, video ir, Instagrams labs, bet informācijas maz, un piemēram par to pašu Kristiānu Damianu Torresu, ka viņš ir beidzis karjeru un ka viņš ir šobrīd citā amatā. Kāpēc beidzis karjeru? Nu, jo bildēs es redzu, ka viņš netrenējās un ka, cik es zinu, viņš arī veica pārunas ar dažiem spēlētājiem. Tu vari to apliecināt, ka viņš šobrīd ir tādā, nezinu, direktors, sporta direktors vai kaut kāds cits amats? Nu, to treniņiem jau ir tā, ka labam nevajag un sūrīgam nepalīdzēs, bet ja godīgi tad, runājot, tad jā, tad viņš mums ir administrācijā un viņš ir atbildīgs tieši par spēlētāju piesaistu un nu, tas ir viņa darbs un viņš, pēc manām domām, man liekas, ka pagājām to ļoti labi dara un nu, novēlu, lai viņam tas izdotos visu laiku un tā tikai uz priekšu. Nav bažu, ka tomēr bija galvenais treneris Vigneviņš, kurš arī savāca pa lielam to komandu, kas pagājušā gada beigās bija, laikam, labākā komanda vispār visā līgā. Tie spēlētāji gāja pie Vigneviča ziemā. Droši vien, ka arī liela loma spēlē Vigneviča un tagad atkal atnāk cits treneris un, zin kā, gaume ne tikai uz sievietēm, bet arī uz futbolistiem treneriem ir dažāda. Tas neraisa tādas bažas, ka atkal būs kaut kas tāds, nezinu, par celtniecību, kā mēs dzirdējām pāris gadus atpakaļ. Nu, bažas jau ir vienmēr, un vienmēr, kad nomainās treneri, tad ir tā cerība ir ar to, ka kaut kas būs labāk, un nu, cerams, ka arī šoreiz ceru uz to, ka būs labāk, un pagājušo gadu diezgan veiksmīgi noslēdzām, ja tā var teikt, tā trešā vieta. Ja vēl būtu tas kausa izcīnījums, vispār būtu super, bet nu, sen nebija bijis Liepājā medaļas, un tad dabūjām arī beidzot tās kaut kādas medaļas no trešo vietu, un tad cerams, ka šogad tā latiņa jāliek bišķi augstāk ir. Nu, kā tas viss izdosies, to jau mēs varēsim noteikti runāt, kad novembrī akal un tad jūs man prasīsiet. Nu, ja neviens cits nenāk. Pēdējais no manis, tad droši vien, ka jau arī komentāros bija, Baumas, tikai lūdzu, nu, tā smuki atbildi. Kas ir ar Karašausku? Tā taisnība, cik jūs tālu esat, un kad karu redzēsim atkal Liepājas kreklā? Nu, ja godīgi ir tā, ka tā kā es teicu, par šīm visām lietām atbild Torres mums vairāk. Es pieslēdzos tajā brīdī, kad jau man iedod līgumu, ka es redzu, kas tas pa cilvēki ir, un tad es tālāk vai ne tie ir darba ar darba vīzām, imigrācijas dienestu pierģistrēšanu un transferiem un tādām lietām, bet šobrīd līgums man nav, ko es varētu apstīties, kur ir Artur vārds, nu, Baumus ir, bet neko apstiprināt es pagaidām nevarēšu. Okay. Par naudu, pēc par naudu. Es visiem jautāju šodien vienu un tā pašu jautāju. Par budžetu. Lielāks, mazāks vai tāds pats aptuveni? Ar pagājušo gadu Es domāju, ka tāds pats, lai arī es īsti pat nezinu, pagājušā gada
ja godīgi. Nu, pēc neesam. Sajūtām tā, nu, pēc vēziena. Bet varētu pat būt mazāks, jo šoreiz varētu būt, kā lai pasaka, gudrāk tiek izmantot tie līdzekļi. Ok. Nu, good tāpēc, point, labs. Vēl man jautās par dublieriem. Kur spēlēs dublieri Liepājas šogad? Kurā līgā? Otrā līgā. Otrajā. Labi. Kristian, tu vari šito pats likt jautājumus. Es nevaru atrast, kur ir. Par Ufu pastāsti. Jā, spēlē ar Ufu. Viens no latviešu treneriem, kas šobrīd atrodas Turcijā, bija ierakstījis tvītu, ka Liepāja trīs reizes uzsita pa vārtiem un iesita divus goles. Skatās. 2-1 beidzās. Kā spēle izvērtās? Kā Belakoviči iejutās komandā? Kā uzņēma? Tas noteikti, ka bija, varbūt, varētu būt Ventspils vai RFS cilvēks, noteikti, kas tā teica. Nē, skonto cilvēks. Nu, nē, nu, izvazājām. Nu, nē. Nē, nu, ja godīgi, tad tā bija mūsu pirmā spēle, tad, jo tā, kas bija plānota pirmā, tā mums aprāvā šie 20. Minūtē, tas bija pret Polijas pirmās līgas komandu, jā. Tad īsti tur nemaz neuzspēlēja, un laikapstākļi bija tādi, kur tiešām nevar futbolu spēlēt, tā bija katastrofa, kas tur notika. Bet šajā spēlē, nu, čaļi pirmo reizi kopā, varētu tā teikt, ka pirmo reizi spēlēja, un skaidrs, ka pirmais puslaiks nebija tas vieglākais, jo UF nav, nu, nevar saukt viņu pa vāju komandu. Bet pēc tam jau vairāk sāk bumbiņu pieturēt, un Vilela, Belakovičs, neesmu futbola cilvēks nekāds, bet man patika, kā iztajās čaļi uz laukumu, un tad jau arī iestādām pirmo golu. Tas arī bija tā zīmīga, kad bija atbraukuši ir Baltkrievijas treneru korpus izlases. Un es nezinu, noteikti skatīties. Gordēčuks rāvās uz pusēm? Un tieši iesit gol arī viņš. Mēs jau runājam, ka varbūt Baltkrievijas treneru korpus atbraucis ir pastīties mūsu administratoru Vasīļi Viskašenku. Varbūt viņi to gribēja apakaļ, tāpēc viņi bija atbraukuši. Bet zīmīgi, kad Gordēčuks iesit golu un... Un tad jau UF gribēja atsisties, un tad mēs smuki iestām arī otro golu. Žēl, ka tas rikošets tāds, un viņu vien iesat, 2-0 būtu vēl smukāk, bet nu, prieks jau ir, kad ir uzvarētas, jo mēs pagājušajā treni nometnē, kad jā, mēs neuzvarējām nevienu spēli, tad šis jau bija patīkami. Dāvid, par personālajām pastāsti, kā iejutās komandā, labi, Strumija tur ir kā savējs, laikam jau pa lielam. Vilela, Belakovič un trešo, kad atbildēs uz šitiem diviem, tad trešo man interesanti, ko teiksi. Jā, kā šie it kā virslīgu zin, bet nu, jauna komanda, cita pilsēta. Nu, jā, pa Strumi jau tur saka, tad viņš jau šeit kā mājās, viņš visu zina, un tur ne problēmas nekādas nebija, tāpat arī Vilela tāds ļoti foršs džeks, un nekādu problēmu nav. Nu, ja es runāju par to, kas ir ārpus laukuma uz laukumu, to jau tur treneri, lai es priežu, to es nezinu. Bet problēmas nebija. Valodas barjera arī nekāda, jo angliski runā un arī mūsu apkārt arī spāņu valoda diezgan ir ģertuvē, tāpēc tur problēmas nebija. Tāpat Belakovičs, mums ir arī serbi, un viņš pats runā gan krievis, gan angliski, draudzīgi visu, un šobrīd kolektīvā, nu, iejutās, tur nebija problēma iejusties. Laba atmosfēra? Nu, treni nometēs jau vienmēr ir labas atmosfēras. Tur jau, nu... Nu, nē, pirmajā nedēļā pēc 10. Dienas parasti sākas jautrība. Sieviešu trūkums, nogurums un tad... Pagaidām ir okei, džekiem. Ja sākumā mums bija treniņi arī, mums bija 9:30 un otrs, ja nemaldos, bija pusčetros. Nu, tā, kad diezgan daudz, pēc tam brīvā laika palika, un tagad mēs pārcelām uz treniņus tā, lai 5:00 ir otrais treniņš. Nu, tad vismaz viņiem tas tukšais vakars nav, tad viņi atnāk pēc treniņa masāžu vakariņus, un tad jau lēnām iet gulēt. Ķiguts ar Zviedru uzspēlē datorspēles līdz kādiem 3-4 naktī, un tad aiziet gulēt, bet...
Kristiāna, man pēdējais par personālajām. Pie jums šobrīd atrodas jūsu nometnē no Krievijas vlogera Krasavas komandas dalībnieks, ja es nemaldos, Jilovskis uzvārds. Kā viņš izskatās, jo interesanti tomēr tas ir FNL 2, trešā pēc spēka, bet jā, skaļi, es pats personīgi arī skatījos, diezgan izskatījās tāds ātrs, interesants spēlētājs, bet kā viņš mūsu līmenī, nu viena no top, kā man negribētos to atzīt dāvēt, jā, bet no top komandu liepāja. Un kā viņš izskatās? Nu, pēc skata normāli, ja tu būtu meitenes, domāju, tev viņš patiktu. Bet, bet par futbolu, nu, es saku, nu, ne tam jūs prasat, es žēl, ka neviens cits nav, ka bajautāt. Nu, pagaidām ir pārbaudi, ja jau vēl šeit atrodas, tad kaut ko uz viņu skatās, ja jau nebūtu pa viņu interesi, tad jau nu, sūtītu prom, bet pagaidām vēl ar komandu. Kristiāna, lūdzu. Dāvid, nu kā tev pašām vispār jānovēl tev izturību, laikam nākamajā sezonā, jo salīdzinot pēdējo gadu sezonām ar pagājušo sezonu. Šī rādās būt krietni darbīgāk, tomēr 10 komandas, 4 apļi, un tas laikam iespaido arī tavu darbu apjomu, vai ne? Nu, man pa lielam, tas, kad spēles vairāk, tas neko daudz. Ja būtu tā, kad varētu būt 30 leģionāru komandā, tad es man iespaido to darbu apjomu, jo tad būtu vairāk darbs ar tām pašām vīzām un imigrācijas dienestiem un tādām lietām, bet nu, 36 spēles, tas ir mans uzskats, ka tas ir forši. Vairāk spēles un arī Džeki saka, ka viņiem patīk, kad bija arī tā viena sezona, pirms iepriekšējā sezonas, kad bija, mēs sākām viņu vasarā, kad arī bija saspiests tas grafiks, kad spēles bija nedēļā, citreiz pa sanāca divus, ja ne pat trīs. Viņi saka, ka jā, kad labāk patīk, kad ir tāds intensīvs grafiks. Nu, skatīsimies, kā tas viss skaidrs ar to visu Covid un visām tām lietām, un kā tas viss mums izvērtīs. Es varu droši jūs divi, kā jau paši atzīstat, ne futbola cilvēki, trenēties vajag, ja tu spēlē pamats sastāvā, tev trenēties vajag mazāk, prēmijas ir, kaut kādi, nezinu, pasākumi pēc spēlēm, forši, tu vienkārši spēlē un baudi dzīvi. Ja tu nespēlē, tad tev jāmauz divreiz vairāk un tā kā tas tāds, jā. Labs jautājums no Daugavpils, kas interesanti. Nevis no Kaspara, jā. No, nevis Valdis Kalns jautā, bet droši vien Valdis Kalns zina atbildi, tāpēc arī nejautā. Kaspars jautā, kāda sadarbība notiek starp klubu un faniem? Aldzēram. Arī jūs labi. Pirms braukšanas uz Turciju mēs ar Valdi un ar visiem pārējiem, kas ir Amber City fanu klubā, nu, varbūt ne visiem, bet lielāko daļu, bijām pasēdēt, aprunāties par nākamo sezonu, kā viņi redz, kā mēs to redzam, un tā sadarbība, cerams, ka būs veiksmīga. Reku raksta dzērām. dzērām, jā. Kaspars vēl foršu jautājumu, tad redzēsim, kā Dāvids atbildēs. Piedāvājot savalniekam un strumiem vairāk kā RFS, rodas sajūta, ka jums kā pie Kariņa naudas ir tik daudz kā nekā. Tu vēl saki, Džeks, no Daugavpils. Nu jā, nu nevarēšu tagad jums teikt, kāda viņiem ir alga šeit un kāda viņiem bija RFS, bet varu pateikt to, ka tas nebija tas noteicošais. Un, Žiga arī to pats zina, kaut kur no insaidēm, kaut kur jau dzirdējis, tāpēc nu, par savaļnieku tas manai meitē krustēvs ir, tāpēc viņš gribēja tuvāk krustmeitē būt, tāpēc viņš atbrauc Liepā. Un tu pateici iepriekš, ka gudrāk sāka naudu tērēt, tas nozīmē, ka tev vairāk vienkārši kļuva alga, un tāpēc tu pārliecinās, ka gudrāk to tērē, ja? Nē, mums ir noteikumi tādi, ka pirmās 3 mēneša algas 50% vienkārši mani atdod viņi, un tāda mums tā pēdējos gados tā ir iegājies, un diezgan normāli mēs strādājam tā. Jā, Kaspars piemetina, ka Māris teica iepriekšējā raidījumā, ka jūs nevarat, kā RFS nevar ar Liepāju cīnīties, tāpēc arī tāds jautājums. Valdis... Tā, ko tu esi pateiks?
Droši vien. Cik tev bērni jautā, vajag vēl labus krustēvus? Labus krustēvus Liepājas komandā. Dāvid, pastāsti par plāniem. Tā, pagaši to vajag noņemt. Plāns Turcijā. Līdz kuram datumam, cik spēļu, jo man liekas, ka arī jūs neesat izziņojuši, varbūt es šito palaidu, varbūt bija ziņa par spēlēm, pret ko? Kā... Nē, mēs neesam izziņojuši, tāpēc, ka tās spēles var kādas vēl mainīties, mums tur tas plāns ir, mēs esam līdz 27. šeit, mums nākamā spēle ir 12. pret Rotoru, tad mums ir vēl Astana, ja nemaldos. Un bez šīm divām vēl ir divas vai trīs spēles, bet tur vēl ir tiek precizētas. Jo nu, tagad saistībā ar tiem laikapstākļiem, tad tur var mainīties arī tā, gan spēļu laiki, datumu un arī pretinieki. Dāvid, kas ar translācijām, droši vien, ka skatītāji, fani, tīkuši Liepājas, gaida būs, nebūs? Nu, es gribētu, lai būtu, bet es atkal teikšu, domāju, ka šogad vēl tas nebūs. Ok. Tā, kas vēl? Dāvid, kopumā es gribēju no sevis. Man tāda sajūta, ka no video, no tagad ar tevis intervijas, ka nepārāk pārdzīvojot par to, ka Vigneviču prom un tā mierīgi to uztvērāt. Tā ir? Nu, es pa sevīm varu pateikt. Es nezinu, nu, ka komandu... Nu, kā? Nu, tu pat esi bijis futbolists, zini, kad kādas tās situācijas bijušas, un kad treneris aiziet skaidrs, ka nav patīkami, un, bet no otras puses sakal tiem spēlētājiem, kuri varbūt nebija tajā nu, pirmajā lapā tieši tam trenerim, tad tagad viss sāka kā no sākuma, un katrs var pierādīt sevi un censties tikt tajā sākuma sastāvā uz spēli, tāpēc nu, teikt, kad daļai no spēlētājiem tas patīk. Nezinu, vai patīk, vai kā to nosaukt. Nu, vienkārši tas, kad var nu, sākās viss no jauna kā cīņa pa sastāvu. Man personīgi, nu, aizgāja treneris, nu, skaidrs, kad nav patīkam, ka tas ir tik, kā tas notika, un kad viņš notika atbraucot uz Turciju, ja tas jau bija viņš plānoja to ātrāk, nu, tad varēja jau ātrāk to izdarīt, lai nečukarētos, un, bet nu, tā situācija ir, nu, neko darīt, jāstrādāja tālāk, un ne pirmo reizi tāda ir. Dāvid, tur bija jautājums par mērķiem. Es domāju, ka neviens vēl šobrīd tur par mērķiem nerunāja, parasti pirms sezonas, bet, ko lūdzu, papasim māsai. Vai jūti, ka šī sezona ir tā, kas, nu, all-in, teiksim tā, ka nu, pēc spēlētājiem, pēc visa liecina, ka vadībai ir apnicis, teiksim tā, tur pa trešo vietu un kausu cīnīties, ka grib tiešām nu, radīt to konkurenci Rīgas klubiem īstu līdz beigām par čempionu titulu? Nu, man jau, es katru gadu tā uzskatu, zinat, jo man jau, es laikam neesmu tas objektīvākais, kas varētu spriest. Man vienmēr liekas, kad atbrauc spēlētāji, un man liekas, ka šitie ir tie, kurie to izdarīs. Nu, es atkal ceru uz to, ka būs. Man patīk tas, ka mums šoreiz ir spēlētāji vairāk, kurie jau ir zināmi virslīgai, un viņi zina paši virslīgu. Nu, cerams, ka tas izdosies, un ka spēsim sastādīt to konkurenci. Pirmā spēle... Kaut vienu insaidu var iedot, lai mēs te veltīgi nenomuldam pusstundu. Rīri būs kalendārs, it kā. 11. marts piekdiena Liepāja Supernova. Pareizi? Jā. Bravo, Dāvid. Nu, tu neesi veltīgi atnācis šeit. Varbūt samalojos, nezinu. Bet tu... Dāvid, liels paldies. Veiksmēs tā tikai tagad padomāju. Jums vēl 20 dienas Turcijā. Tik garas boru manā dzīvē nav bijis. Arē, kur jautā, kur merču var nopirkt? Ā, jā, kur var dabūt jūsu šalīgas vai krēkļas? Cerams, ka to varēs izdarīt pie tā arī strādājumu, un cerams, ka tas būs iespējams tur, kur jūs taisījāt arī vienu PPK ar Oskaru Kļavu. Blaķenē. Blaķenē.
Ja Liepājā Blaķeris. Tad varbūt tur varēs, bet pagaidām tur var smuku nogriezt matus un iedzert paliņam. Ok, bet arī labi, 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 man liekas, tā ir tāda Liepājas fanu vietiņa tāda. Jā, tur arī mūsai fani arī tur bieži vieni sastopam, tāpēc tas ir tikai loģiski. Tikai loģiski. Jo, zinām, okay, vasarā cilvēki uz Liepāju brauc atpūsties, viss forši, paņem aizējas puteni, paņem šalīti, izra rāliņu un aiz. Kaspars Dāvids ir foršs žeks. Kaut kādā Liepājas ēstuvē piegāja, aprunājāmies. Sakarīgs cilvēks. Dīvaini, ka ēstuvē. Jā. Dāvid, davai veiksmīgi. Kristiāns pieteiks mūsu nākamo viesi. Viņš jau ir gatavs arī... Es gribētu pasaisināt Nikolai Ģakinu. Ā, Ģakinu? Ā, man patīk, ja tie, kas zina Nikolai Ģakinu, mans ļoti sens labs draugs. Un ja viņi zina, ja zina, kā viņš izskatās, tad man patīk, kāda iesauka ir jau no pirmās koļas būšanas Liepājā. Viņus abus savus par Asteriksu un Obelisku. Obeliks, man liekas, ļoti labi piestāv. Vajadzēja sagatavot šo materiālu. Davai, Koļam, jā, Koļam liels sveiciens un nedzeriet daudz alus, bet arī maz nedzeriet, pats zini, normu jāzina. Čau. Davai, čau. Paldies, Dāvi, čau, veiksmīgi. Pozitīvi. Pozitīvi. Nu, Dāvi, man ārprieks parunāt, nu. Jā, piesaki viesi no Daugavpils, man tur problēmas ar bērniem. Problēmas ar bērniem. Tā, ar nākamo mūsu viesi mēs tikāmies lielajā PPK intervijā iepriekšējā sezonas nogalē, teiksim tā. Bija ļoti daudz jautājumu. Bija šaubu ēna vispār, vai Daugavpilī futbols būs, vai vispār Daugavpils klubs virslīgā būs. Bija ļoti daudz jautājumu. Tagad es saprotu, ka atbildes ir gūtas, kaut kādas vismaz, un vismaz pieteikamā BFC Daugavpils ir spēlē pārbaudas spēles, un viss par situāciju Daugavpils futbolā šobrīd, jeb pēc pusgada. Nav arī smaskējumi. Vasali, vasali. Vasali, kā jums tur Latgalē? Sniega daudz, ja? Sniegs, sniegs. Gadrīz kā Turcijā, Dāvidam. Tagad arī? Tagad arī sniega, jā. Paski godīgi klausoties Dāvidu no Turcijas, un kad viņš sūdzās par laikapstākļiem, ko tu domāji? Turcijā. Smieklināk. Smieklināk? Protams. Izstāsti, kāda vispār šobrīd situācija Daugavpilī? Jau pagājušu gadu mēs daudz runājām par jūsu tur attiecībām ar domi, ar pilsētu. Kas ir mainījies, kas ir uzlabojies, vai tieši otrādi vēl sliktāk palicis, vai tāpat viss? Kas notiek? Mēs dzīvojam, principā, savu dzīvi, jā. Ar tām iespējām, kas mums ir, ar tiem resursiem, kas mums ir, principā nekas īpaši mūs šobrīd, uz doto brīdi nekas īpaši mūs nesaista, tā var teikt ar pilsētu. Un cerams, ka saistīs, joprojām runājam, cerībā, ka tiešām izdosies pie šīta trīs burtiņiem BFC, lai ar prieku turpināt nesēt arī uzrakstu Daugavpils apakšā, un es ceru, ka tiešām izdosies arī uzlabo šīs attiecības, kaut kāds kontakts ir, un es ceru, ka tiešām izdosies atrast pareizo virzienu, pareizo ceļu, lai tiešām būtu atkal spēcīga Daugavpils futbola, gan akadēmija, gan arī iespējamie ceļi, kā no bērnu futbola pāriet uz pieaugušo, jo bez tā visa, no tā, vispār no tā nav jēgas, ja nav visa šī normālās izbūvētās piramīdes ar skaidru ceļu, ar skaidru vīziju, uz ko mēs vispār ejam. Kristiāna, izlasite vienu ziņu, es gribu, lai Nauris pakomentē, kas tas vispār ir. Uzliec to ziņu. Un par ko stāst. Viens no mūsu Patreoniem, starp citu, jā, bet vēlāk šī ziņa tika dzēsta, neskapēc tā ir atbilde, jā, Kasparam. Lasīt, jā? Jā, izlasi, lai... Kaspars Orbidāns, piedod, bet tu pats ar savām darbībām un aktivitātēm sekmē to, kas sen jau ir apriebies. Savukārt nav te divas vai trīs vai vēl cik puses. Ir pašvaldība un pašvaldības skola, kas aizstāv savas intereses un neko nenovien neprasa. Un ir privāta organizācija, kas vēlas un pašvaldības rēķina pozicionēties par laika periodu no augusta mēneša skola un pašvaldība nav saņēmusi kaut cik jēdzīgas sadarbības piedāvājumu.
un godīgiem nosacījumiem, bet tikai dažāda veida provokācijas, personīgas apvainojumas un dažāda veida šēršas skolas darbības organizēšanai. Tajā skaitā izmantojot ietekmi LFF kabinetos. Lai Delfos spētu lasīt par panākumiem, ir jāsāk vismaz ar sporta direktoru piesaisti, kur trūkums pašlaik ir galvenā problēma, nu jau vismaz 2-3 gadu garumā. Un to atzīst paši LFF speciālisti, tikai publiski, neuzdrošinās par to runāt. Šogad izņemot U18, nevienā Latvijas jaunatnes čempionāta vecuma grupā starp labākajiem nav Daugavpils pārstāvju. Nav arī izstāst vispār, par ko šis stāsts ir, jo tas jau ir laiku, kādu laiku atpakaļ, jo man vienkārši gribējās atcerēties. Tāda jums tur savā starpā visu laiku pikēšanās sanāk. Nu, es tā saprotu, tas ir kā parasti Vladimirs Šteinbergs, kurš nekad nepie kā nekad nav vainīgs un ir balts un pulkains un ir vispār debišķīgs cilvēks, bet diemžēl arī šajā minimālajā tajā sarakstē, ko viņš raksta, nu atkal viņš sniedz informāciju, kas vienkārši neatbilst patiesībai. Nu, no tām lietām, ko es atcerējos, ka netika izteikts piedāvājums kaut kādam sadarbības līgumam no augusta mēneša, sākšu ar to, ko jau teica pagājušajā gadā. Augustā ar mums tika lausts līgums, mūs par to nemaz neinformējot. Līdz ar to, kā mēs varam piedāvāt kaut kādu sadarbības līgumu no augusta, ja mūs tajā laikā lauza līgumu un neinformē. Kopš tā laika mēs esam piedāvājuši un jau konkrēti Vladimiram Šteinbergam vismaz 2 vai 3 reizes, uz ko saņēmām atbildi jūsu piedāvājums. Es neredzu nekādu, kā viņš tur teica, pienesumu Daugavpils futbola skolē, lai arī tur bija skaidri un gaiši noteikts, ka tāpat kā visiem citiem komandas sporta veidiem Daugavpilī, pamatmērķis ir balstoties uz šo sadarbības līgumu dot iespēju labākajiem sporta skolas audzēkņiem spēlēt virslīgā vai dublieru čempionātos un tā tālāk. Un to viņam skaisti pamatojām ar viņa pašu iestādes nolikumu, ar ministru sporta politikas pamatu nostādnēm un daudz ko citu un vēl piebildām. Ja tev ir ko piebilst, nu, tu gribi pievienot, lūdzu, Vladimir, pievieno no savas puses, mēs to izrunāsim. Un līdzīgi arī jebkurā citā diskusijā ar viņu, protams, nekādas atbildes reakcijas no viņa nav bijis, ir vienkārši ignorš, kas ir principā viņa klasiskā arī darbības schēma. Kaut ko pasaka, pēc tam pazūd. Pasaka un pazūd. Un tā principā ir beidzies gandrīz vienmēr. Un tāpēc, nu, Vladimir kaut kādus izteicienus par labākajiem jaunatnes spēlētājiem, nu, Vladimirs lieliski zin, kā tiek noteikti šie labākie spēlētāji. Tas ir treneru balsojums. Un ja viņš paskatīsies kaut vai atsevišķas vecuma grupas, kas tur ir atzīt par labākiem spēlētājiem, negrib nevienu noniecināt, bet vienā vecuma grupā pēdējās vietas ieguvējs tiek atzīts par labāko aizsargu ar vārtu attiecību, tur nepārspīlot 0,80 laikam vai 1,80. Nu, tad, diemžēl ir jāsaprot arī, kā šie labākie spēlētāji tiek noteikti. Tāpēc, nu, Vladimira izteicienus uztvert nopietni, nu, var, laikam, acīm redzot, tikai viņš. Nauri, pirmsmais tur, kas jums vispār komandā notiek par spēlētājiem, vienkārši, jo tāds jautājums, kā tu domā, jūs spēlēsiet Daugavpilī šogad? Ja būs uz kā spēlēt, tad jā, ceram. Ceram uzspēlēt, jā. Nē, nu, redzot, dzirdot visas tās attiecības, man, nu, skaidrs, ka es gandrīz neko nezinu, tu labāk zini. Tad tu saki, ka viss būs kārtībā, vienkārši varbūt nebūsiet tik stipri, kā tur iepriekš, mazāk naudas, nezinu, bet tas, ka Daugavpilī būs virslīgas komanda, to es pārliecinās. Jā, mēs no savas puses darīsim visu, skaidrs, ka tas ir tikai pašu atrasties kaut kāds finansējums un piesaistītais, nu, daudzās vietās tas ir normāli, jā, ka tikai tā arī eksistē, bet, nu, nostīt mazās pilsētās ārpus Rīgas, nu, tā nav ierasta praksa, pašvaldība vienmēr ir ieinteresēta atbalstīt, nu, tā ir realitāte, ka šobrīd atrast kaut kādas sponsorus, atskaitot arī pašvaldības atbalstu, nu, tas ir gandrīz neiespējami. Un pašvaldība ne tu nav lielākais mūsu atbalstītājs un nekad nav bijis, bet vismaz pašvaldība šādā veidā rāda, ka mēs vispār esam vajadzīgi. Un tas bieži vien pat ir svarīgāk nekā kaut kādi tur papildus, nezinu, 5 vai 10 tūkstoši nosacīti. Ok, man jautājums, vai tu saki, pašvaldība tur palīdz vairāk, mazāk, vai nav tā, ka pašvaldība šobrīd nerunājumi par palīdzēšanu traucē? Nē, traucē Vladimirs Šteinbergs konkrēti. Viņa visas darbības, viņas reāli traucē, jā, ļoti labs attēls, kas, principā, liecina par attieksmi pret to, kas cilvēkam ir uzticēts. Lai jūs saprastu, ka šobrīd Vladimirs Šteinbergs ir tikai Daugavpils futbola skolas direktors, bet viņam ir atdotas visas pilsētas sporta bāzes. Vairs nav tikai stadions Esplanādi, kas bija iepriekš, nu, ja par futbola infrastruktūru runājam.
ir atdots arī stadions Celtnieks. Un, nu, godīgi, es nezinu pat kā pateikt, vai nu raudāt gribas vai vērnas pārgriezt, ka tu redzi, kā norit darbs šajā stadionā. Nu, pilnībā nekas netiek darīts. Mūsu treniņu process, nezinu, Andrijs Kaļiņins, laikam skaitīja, laikam 3 vai 4 dienas no visa, ko mēs esam sākuši gatavoties no 3. janvāra, ir izdūšās saskaņā ar plānu. Jo mēs mainām plānu katru dienu. Katru dienu. Mums ir paredzēt tādi treniņi. Mēs nevaram uz laukumu. Principā, gandrīz ne reizi šogad mēs neesam izpildījuši to, ko esam plānojuši. Un tas nav stāsts tikai par to, kas notiek pēdējās dienās. Jo pēdējās dienas tas vispār ir smieklīgi. Ja? Tur, laikam, ceturtdien vai piekdien vēl runāju, es saku, nu tagad būs atkusnes, tas ir ideālais laiks laukumu sagatavot pēc tam, līdz marta viņš būs ideāls. Un es nācu, sestdien atnāku, nav neviena. Svētdien nav neviena, pirmdien nav neviena, otrdien nav neviena, un laukums ar katru dienu paliek ar vien sliktāks. Jo, ja tu laicīgi viņu kop un ar dvēseli kop, jo pat tik niecīga lieta, ja tā izskatās no malas sakot laukumu, ir jādara ar dvēseli, ir jādara tā, it kā tu to darītu pats sev. Nu, tu taču neies uz pirti, kura būs neiekurināta. Bet šobrīd tā arī ir. Mēs ejam, plānojam iet uz Krievu pirti, normālu pirti, bet mēs atnākam, tur ir minus 20. Un tāda ir sajūta gandrīz katru dienu atnākot uz vainu uz Celtnieku stadionu vai uz Esplanādes, tur stāsts nemainās. Gan tur apstākļi briesmīgi. Esplanādē tas pats, nu labi, šodien bija tur diskusija un arī Vladimirs Twitterī ielika, ka puspiecos jau bija iztīrīts, nebija ledus, puspiecos jau sporta skola trenējās. Esplanādē arī līdzīgi. Tāpēc to nevar izdarīt laicīgi. Esplanādē šodien mēs jau esam tagad staigājam no Celtnieka uz Esplanādu trenēties un nekas nemainās. Esplanādē šodien 10. No rīta bija neiespējamā misija treniņš, visi kā parasti neko nevarēja izdarīt un krita un slidinājās pa laukumu, mēs atkal atcēlām treniņu otro. Un tā ir ikdiena. Tā ir ikdiena, mēs atceļam principā gandrīz visus savus plānus. Nu, pagaidi, Kaspars Orvidāns jautā, bet jūs dodat Daugavpils olimpiskajam centram grafiku, kad jums būs treniņi? Jā, protams, jo mēs par katru treniņu maksājam par pilnu summu. Un ja tu maksā pilnu summu, tad tu gribi arī dabūt pakalpojumu. Es stāstu tikko par pirti, un tas pats ir, es nezinu, aiziet uz baseinu, tu esi pasūtījis baseinu, ieliec baseinā, tur nav ūdens. Nu, apmēram tāda sajūta. Nu, un tā var turpināt un turpināt. Nu, aizēju uz solāri, jo solārijas nestrādā. Nu, kas kuram tuvāks, bet gala rezultāts ir tāds, tu pasūti kaut ko, bet neko pretī nesaņem. Kāpēc ne BFC Augšdaugava? Mēs esam Daugavpils patrioti, nekas nav mainījies, bet mēs ar Augšdaugavu vienmēr un ar Žigājava mīļāko Ilūksti vienmēr sadarbosimies. Rekur Ilūkste notiek zemes darbi treniņu laukumam. Welcome! Ceru, Aldi, ka tā arī būs, ka nākamgad Ilūkstē būs šis te jaunais mākslīgais laukums. Tev, Aldim, labs jautājums. Varbūt viņš dublējās... Nauri, ar lielu cieņu par taviem sasniegumiem un skatījumu no Liepājas puses gribas, lai arī Daugavpilī saule lec. Bet jautājums, cik bieži notiek sarunas, kādi kompromisi ir sasniedzami? Nu, sarunas notiek pietiekami bieži, laikam tā teiktu. Gribētos, varbūt, lai jautājumi risinātos raitāk, bet ir prieks, ka principā kaut kāda virzība šajā jautājumā ir. Un... Galvenais, ko es jau arī ne pirmo reizi saku, ka var karot mūžīgi, ja? Bet karš nekad nepie kā laba nav novedis. Ir tik mazā pilsētā, tik nabadzīgā pilsētā futbola jomā kā Daugavpilī, tikai sadarbojoties visām pusēm, draudzējoties, paspiežot viens otram rokas, aizmirstot par kaut kādām savām ambīcijām vai naudas kārēm katrā projektā iegūt kaut ko, var tikai tad sasniegt rezultāts. Jo savādāk Daugavpilī nekā nebūs. Mēs tāpat esam gaismas gadus atpalikuši infrastruktūras jautājumos. Nu, tas nav noslēpums. Jūs paši bijāt Daugavpilī. O, jā. Zinu. Diemžēl, nu, mēs esam ļoti tālu atpalikuši. Pēdējais par šo tēmu no skatītājiem. Nesen bija tur Speedways dabuja no doma, arī privāts klubs, cik es saprotu. Hokejs arī taču privāts klubs, pareizi? Identiska situācija. Viņi ne ar ko neķkaras no BFC Daugavpils. Kā tu to skaidro? Oficiālais skaidrojums būs tāds, ka šogad ļoti strauji un negaidīt pieņemt. Arī nav, daudzi klausās Spotify'ā, jautājumu nenolasīju, nevarēs saprast. Kāpēc hokejam Daugavpils doma iedeva 250 000 eiro, bet BFC nuli?
Ļoti īsi centīšos izskaidrot, lai visi saprot. Katru gadu Daugavpils pilsētas pašvaldība piešķir dotācijas pilsētas sporta klubiem komandu sporta veidos. Ir arī individuālajos, bet mēs runājam par komandu sporta veidiem. Daugavpilī ir, protams, speedways, top sporta veids Daugavpilī. Aicinu visus atbrauciet, vismaz reizi to izbaudīt. Mums ir hokejs, mums ir futbols, mums ir vīriešu un sieviešu volejbols un mums ir sieviešu basketbols. No visiem šiem nosauktajiem, atskaitot futbolu, visi tāpat kā iepriekšējos gadus saņēma atbalstu no pašvaldības, kaut kas vairāk, kaut kas nedaudz mazāk. Un vienīgi ārpus borta palika mēs kā futbols. Juridiskais paskaidrojums ir vienkārši, jo mēs esam vienīgie, kuriem nav noslēgts sadarbības līgums ar pašvaldības dibinātu sporta skolu. Šis līgums tika ieviests vai no oktobra beigās vai novembra sākumā, nu burtiski pirms pašu dokumentu iesniegšanas. Un iesniedzot dokumentus, mēs izmantojam to pašu sagatavi šim te sadarbības līgumu, kurš pa lielam ir ļoti pliks un vienkāršs, kuri iesniedza visi citi sporta veidu un ar viņiem šo te sadarbības līgumu parakstīja. Ar mums, diemžēl, personīgi Vladimirs Šteinbergs pateica, es tādu neparakstīšu, viņš nav izdevīgs. Un mēs viņu vairākas reizes aicinājam, lūdzu pamato, kāpēc tas nav izdevīgs, jo mēs pamatojam, kāpēc tas ir izdevīgs, un lūdzu papildini ar tiem punktiem, kurus tu uzskati, ka ir jāieliek. Protams, ka Vladimirs, kā parasti, to neizdarīja, un šis ir oficiālais pamatojums, kāpēc mums šis finansējums arī nav piešķirts. Reku, Kārlis jautā, vai BFC ir pieejama bērnu akadēmija? Jā, šobrīd akadēmija joprojām darbojas mūsu sistēmā. Šobrīd arī Vladimirs Šteinbergs ir izveidojis tādu sistēmu, ka viņš izvēles kārtībā izvēles, kurus vecumus viņš atbalsta no skolas puses, kurus vecumus principā pilnībā uz jebkurām sacensībām komandējam mēs. Un principā katru nedēļu ir gandrīz vai treneri nezin, vai viņi tiks komandēti no pašvaldības iestādes vai tiks komandēti no biedrības, bet viņi vienmēr zin, ka ja Vladimiram katru dienu mainās noskaņojums un vienu dienu viņš sūta, otru nesūta, tad piezvanīs man un es pateikšu, ka mēs jebkurā gadījumā brauksim. Nu, apmēram tagad tāds nonsens šobrīd ir izveidojies mums. Nav arī labs jautājums patiesībā, lai saprastu par kontekstu, par ko ir cepiens un pārējais, ja? Ja Mārtiņš Zelši jautā, tās naudas ir tiešām tik lielas, lai politika visu tā saļātu, tīri pa kādām aptenes summām gāja runa ar Daugavpils domi, nu parasti tā kā. Nu, mums dotācijas... Miljoni kaut kādi. Ja, kādu miljonu aizmirst. Mums tā dotācija, ko neiedeva, nu, viņa bija 83 tūkstoši gadā. Šogad pēc jauniem notikumiem, nu, maksimums, ko varēja dabūt, tie bija 85 tūkstoši. Nu, tagad... Mēs esam labs audžiks, ja? Jā, gandrīz vēl. Un tā vietā mums šobrīd ir nulīte. Bet ir jāsaprot, ka pašvaldības finansējums, kurš tiek piešķirts, viņš tiek piešķirts ļoti stingras kārtības, kur tu atskaities par katru centu. Un līdz ar to noteikti šeit runa nav par to kaut kādus miljonus vai pusmiljonus vai pat simtus tūkstošus dala. Te reāli ir pa lielam viena personas ambīcijas un vēl sazina kas, kurš vienkārši ielien visu, uzskatot, ka viņš zina par visu labāk par visiem, lai arī, diemžēl, tā nav. Bet, nu labi, Rego, Sando TV, vai Daugavpilī nav kāds turīgs uzņēmējs, kas varētu pabalstīt klubu? Ir viens, es arī, nu šeit jau komentāros arī ir. Ir Oļeks. viņš ir, jā. Bet tie mums nav griezies ar... mēģinājām mūs atbalstīt. Bet labi, pārnāsim par sportisko pusi. Jā, Kristiņ. Man jau arī gribētos, jo mēs pēdējo gadu laikā runājam par visu, atskaitot futbolu, gan jaunatnes līmenī, gan pieaugušo. Godīgi, jā. Cik reizes esmu teicis, ka gribēs ar kādu par futbolu aprunāt. Tur bija jautājums, kas man arī interesē. Kristiāns nolasa, es otro daļu uzreiz varbūt varu... Kaspars Orbiļāns jautā, kāpēc Kokinu dinastija beidza karjeras? Vai klubs mēģināja to pašu Oto uzrunāt? Un uzreiz, kas ar Andreju Kovaļovu notiek, lai vienkārši nepārtrauk. Jā, ok, tad par Kokiniem, Kaspars Kokins, mēs ar viņu runājām, izteicām arī piedāvājumu par līgumu pagrinājumu, ar nu, daudz labākiem nosacījumiem nekā bija, bet Kaspars nolēma, ka nesaistīs savu turpmāko dzīvi ar futbolu, viņam ir diezgan labs piedāvājums strādāt ārzemēs, ne zemeņu laukā tā, ka viskārtībā, un viņš izvēlējies šo ceļu. Ļoti žēl, tiešām Kaspars kā cilvēks, kā profesionālis, es nezinu, Žiga, tu paspēri viņu pastrādāt, nē, tu laikam jau bija beidzis karjeru, kad Kaspars... Bet es viņu pazīstu. Jā, ļoti labs puses, disciplinēts, nu, ļoti žēl ir tādus gan cilvēks, gan futbolistus zaudēt. Jā, iepriekšējā sezonā varbūt viņam nebija tik spilgt un emocionāli bija viņam grūtāk, bet ļoti žēl un skumji un
Un tāpat skumjā, ka viņa jaunākais brālis Oto 2006. Gada principā pagaidām arī es ceru, ka uz kādu laiku ir iepauzējis ar futbolu, bet mēs arī runājam, gan bijušais treneris ar viņu runā, gan ar viņa vecākiem. Un es ļoti ceru, un Oto vai Kaspar, ja tu mūs dzirdi, atgriežamies futbolā, jo Oto arī ļoti, ļoti interesants puika, kurš futbolā var sasniegt daudz. Man liekas, ka viņš pagaidām vēl to nenovērtē. Un ja par Kovaļovu, tad Kovaļovs jau, jāceraties, izlaida iepriekšējās sezonas beigas, viņam atklājās diezgan nopietnas problēmas ar muguru, kuras joprojām viņš vēl īsti nav atrisinājis, lai arī ir izteigājis, man liekas, visas medicīniskās iestādes un speciālistus, kurus vien var, un, diemžēl, viss arī velk uz to, ka šī iemesla dēļ visticamāk viņš vairs nespēlēs. Par spēlētājiem vēl es pajautāšu, kas notiek ar trenera štābu šobrīd? Vladimirs Žavarenkovs, kā mēs zinām, ir prom uz RFS, kā saka, paaugstinājumu nopelnie. Kas Andrejam šogad palīdzēs? Pirmkārt, daļai gribētos novēlēt Vovam veiksmi RFS-ā, bet daļai, it kā es viņam arī teicu, ka viņš brauc prom, ka nu vasarā ceram tikties atkal, bet nu joks, protams. Vladimiram novēlam tikai veiksmi, vakar viņš bija arī pie mums atbraucis pirms izlidošanas uz Turciju, papļāpājām. Sen nebijām viņu tā redzējuši nepiespiestā gaisotnē. Bet šobrīd ir tā, ka Andrejs Kaļiņins ir galvenais treneris, Jurijs Sokolovs no nosacīta otra asistenta ir paaugstināts uz pirmo asistenta lomu, un treneru štābam ir pievienojies viens no jaunajiem perspektīviem treneriem Jānis Bovins, kurš strādā arī akadēmijas sistēmā jau diezgan ilgus gadus un pierādījis sevi, ka, nu, laikam es teikšu, vistalentīgākais no mūsu jaunajiem treneriem, un pamazām arī viņš iejūtas galvenās komandas darbā. Kristēn, tu klausies vispār, Nauri? Jā, es klausos, bet tu, ok, labi. Štruns par to tāpat visi jau tagad zin. Nu jā. Es nezinu, par ko Kristians runā. Es kaut kāds, tā šaurā gala laikam joks kaut kāds. Jā, arē, kur ir par Rītusu, Viktoru Litvinski un Kurakinu. Viņi šobrīd atrodas komandā jūsu? Es teikšu tā, ka Rītus Kriauklis laikam apmēram jau gadus trīs pie mums ziemā vienmēr sāk un trenējas, un tā ir principā normāla lieta. Mēs vienmēr savējiem ļaujam ar mums trenēties, neatkarīgi no tā, vai viņi plāno pie mums palikt vai nē. Vice Litvinskis pie mums netrenējas, bet Dmitrijs Litvinskis trenē. Šobrīd arī, jāceraties, viņam bija nopietnas savainojums jau sezonas sākumā pagājušajā gadā par Ventspils spēlējot. Un šobrīd viņš trenējas, jā, cenšas uzņemt formu un atgūties no savainojuma. Vladislavs Kurakins arī šobrīd trenējas ar mums. Esam ar viņu arī runājuši par to, ka viņš varētu arī šo sezonu aizvadīt pie mums Daugavpilī, bet šobrīd līdz galam neko vēl vienojušies neesam. Bet no mūsu puses interesi ir, un ar Vladu arī, es domāju, tuvākajā laikā piesēdīsimies un runāsim. Klau, kas vispār tādos procentos, cik pamainīsies komanda salīdzinoši ar iepriekšējo sezonu? Es nedomāju, ka procentuāli daudz. Jā, nu skaidrs, ka ir cilvēki, kuri loģiski tur aizies prom, kurus mēs neredzēsim. Nu, tas pats Frenks Orols, jā, nu, man ir maza varbūtība, ka viņš Daugavpilī varētu parādīties. Es tam neticu, zinot, ka Rīga ir draudzīgas attiecības ar daudz tieši. Ciešāks attiecības ar kādu citu klubu, nevis ar mums, tā ka tur ir skaidrs. Par Andreju Kovaļovu man grūti spriest, nu pēdējo reizi, laikam, pirms kādas nedēļas divām ar viņu vēl sazinājos, bet tur situācija, nu, vairāk tiešām velk uz to, ka viņš būs spiest beigt karjeru. Nu, skaidrs, kāds leģionārs ir prom, kas kā ierasta praksa, bet principā no vietējiem liela daļa paliek, un tas kodols pa liela viņš paliks nemainīgs. Un šobrīd mūsu galvenais uzdevums ir apaudzēt šo kodolu ar maksimāli lielāku kvalitatīvu spēlētāju skaitu, lai tas viss treniņu process būtu tiešām augstā līmenī, un mums tas rezervistu soliņš nebūtu kā parasti 12-13 cilvēki, bet nu, vismaz 15-16. Vēl no manis par dažiem spēlētājiem. Lizunovs transfers, kāda summa varbūt jau arī pateikt, un vai varbūt bija norunā ar RFS, ja viņi tomēr cīnās par čempionu titulu, varbūt Valera nav tur tajā brīdī vēl gatavs par tādiem mērķiem cīnīties, vai bija kaut kāda noruna, ka viņš atgriezīsies īrē pie jums? Lizunovam bija arī citu piedāvājumu, tajā skaitā arī no ārzemēm.
bet arī ar viņu ilgāk runājot, nu, pirmkārt, viņš vēl ir ļoti zaļš, tas ir jāsaprot, lai kā viņš daudziem varētu tur patikt un spilgt izšāvis, bet viņš vēl ir ļoti jauns puisis, kuram vēl ir daudz jāstrādā un jāpierāda to, ka viņš ir gatavs šim te pieaugušo futbolam. Jā, viņš arī RFS tagad pārbaudu spēlēs, tur daudz ir iesitis vai nopelnījis tur pendelis, bet viņš tiešām ir ļoti jauns perspektīvs, bet viņam vēl ir jābržājis vīriešu futbolā, tāpēc neslēpšu, ka vienošanās ar RFS paredz to, ka viņš pāries pie mums 22. Gadā, viņš spēlēs pie mums uz īres līgumu pamata. Jā, RFS ir noslēguši ar viņu ilgtermiņu līgumu, bet vienošanās ir tāda, ka viņš šo 22. Gada sezonu, ja, protams, līdz vasarai nesesi tur 25 golus spēlēt BLC Daugavpilī, tad viņš spēlēs pie mums. Tāda ir vienošanās. Okay. Vēl viens bija tur Twitterī, manuprāt, arī par to runāja, ka Raševskis un Kaušulis aizgāja projām, kas tur par situāciju. Tomēr tā dīvaina jauni spēlētāji, uz kuriem pārsvarā arī ir plāns balstīties. Jūs nenostrādājāt līdz galam, nebija līguma, ka viņi tāpat vien varēja aiziet. Skaidrs, ka tur var runāt par to, kā tas notika, ja gribi var arī to pastāstīt, bet neliekas, ka jūs varētu labāk tur nostrādāt. Nu, es sākšu ar Kristēnu Kaušeli. Pirmkārt, viņš jau nebija mūsu komandā ilgāku laiku. Jā, viņš bija aizgājis jau pagājušā gada oktobrī. Viņš jau nebija komandas rīcībā. Līdz ar to faktiski mēs ar viņu nereikinājāmies. Un viņš pats arī īsti nevēlējās pie mums spēlēt. Par Oļģeru Traščevski stāsts ir daudz nepatīkamāks, jā, jo mēs ar viņu reikinājāmies. Arī mēs gribējām ar viņu slēgt ilgtermiņa līgumu, bet... Diemžēl mūsu futbolā ir daudz tādu cilvēku, kuri, kaut gan jāsauc lietas īstais vārdus tādi, kā piemēram Aleksandrs Stradiņš, kurš ir, man liekas, apzvanījis visas Latvijas jaunos spēlētājus un saspraudis viņiem tādu stāstu sausīs, cik slikts ir viņa esošais klubs un cik labi būs citur. Un, diemžēl šī te viņa stratēģija zvanīt no rīta līdz vakaram vecākiem, futbolistu vecākam, viņš nezvana pašiem spēlētājiem, viņš stāsta caur vecākiem, šī ir viņa stratēģija, tur gandrīz, ja kuram Latvijas klubam uzprasīsiet, un viņi jums to pašu pastāstīs. Un šī iemesla dēļ, jā, principā, viņam tika sasolīts, ka viņš tagad spēlēs virslīgā, būs labs līgums, jā, līgums būs daudz labāks nekā mēs piedāvāt, tas ir fakts, bet jāskars ar skaudro realitāti, ko es tikko teicu par Valēriju Lizinovu, jā, ka līdz virslīgai Oļģertam Valmierā, nu, nav nekāda varianta. Būsim godīgi. Nu, to, ka... Labi, 18 tieks. Nē, viņi esmu dodu 99%, ka viņš pat virslīgai netiks pieteikts un visticamāk būs pieteikts pirmās līgas dublēru čempionātā. Un, diemžēl, tādiem cilvēkiem, kuri vienkārši paņem cilvēks no klubiem, kuru Latvijas U19 izlases pamatas stāv spēlētājs spēlētu virslīgā, ok, viņš spēlē par mazāku atalgumu, bet viņam šobrīd 18 gados domāt par atalgumu nav pareizais. Viņam ir jādomā par to, kā viņš spēlēs virslīgā, nevis kā viņš tagad gadu, kā minimums pazaudēs spēlēt pirmajā līgā dublieros. Nu, tas ir fakts. Ļoti žēl, jo Oļģerts ir labs puisis, ļoti perspektīvs futbolists, uz kuru principā šogad mēs reikinājāmies, kā ir pamatas stāv spēlētā. Kristēni, ir jautājumi? Jā, kā jau visiem Nauri, par dublieriem, kur spēlēs BFC dublieri, ja tādi būs? Visticamāk, kā arī mēs vienmēr spēlējām trešajā līgā, nu, Latgales zonā. Vienkārši mums līdz tam sanāca tā, ka mēs bijām gan virslīgā, gan atsevišķi dublieru čempionāti, plus mums vēl bija komanda, kas spēlē arī trešajā līgā. Tu trešajā par Hektoru runā? Nē. Hektors tika 11 uz 11 nemāk pāriet tik ātri. A 50 gadiem, kad jums tur visiem būs, tad... Mēs varēs... gaidām veterānu čempionātus, kad sāksies. Mūs jau gaida mūsu trešais viesis. Nauri, man, es laikam trešo reizi tev jautājumu vienkārši citādākā formā uzdošu vēlreiz. Tu esi mierīgs par Daugavpili virslīgā šogad? Nu, principā... Šis gads no citiem neatšķirās tādā ziņā, ka mēs nekad nevaram būt mierīgi. Tas atkal būs mūsu darbs atrast kaut kādu briljantu, kuru pārdot līdz vasarai, ja? Jā, iespējams, ka tā atkal vajadzēs vienkārši par lētāku naudu, bet tas ir atkal izdzīvošanas jautājums. Jā, tā ir, diemžēl, skarbā realitāte, jo var izvēlēties arī pilnīgi citu ceļu. Mēs tagad vienkārši spēlējam ar noscītu 18-19 jauniešiem saviem, neuz ko nepretendējam un mierīgi spēlējam. Paliekam, nu, varbūt 9, varbūt 10, varbūt 8, bet mēs tomēr vienalga gribam iet to ceļu, ka mūsu jaunajiem arī komandas iekšienē
treniņu procesā ir jābūt normālai konkurencei, tikai tādā veidā viņi varēs augt. Vieglāk būtu, jā, reāli nospēlēt ar jaunajiem un ne uz ko nepretendēt, bet nē, mēs un centīsimies, un kā es katru gadu arī vienmēr esmu teicis, un arī šogad nekas nemainīsies, mūsu mērķis būs pacīnīties par Eirokausu. Lai kā tur būtu, lai cik tas utopiski skanētu, bet mērķim ir jābūt vienmēr. Ok, vienmēr būs mērķis minimālais, bet mums ir mērķis atkal pacīnīties, iekosties vai caur kausu, vai caur virslīgas čempionātu, bet mēs centīsimies katrā spēlē ņemt punktus, un es ceru, ka mums tas arī izdosies. Principā es par to esmu pārliecināts, ka mēs atkal spēsim sagādāt daudz pārsteigumus. Tagad atliek atrast tikai vēl atsevišķus trūkstošos puzlītes gabaliņus, kurus mēs saliksim kopā, lai 13. martā, kad mēs sāksim sezonu, mēs jau varētu izšaut uzreiz. Konkrēts jautājums, būs kādi papildinājumi komandai ar īrētiem spēlētājiem? Šobrīd nav neviena. Nu, atskaitot, ko es nosaucu Lizuno, ja, ka Valjera pie mums nāks īrē pagaidām, citu šobrīd nav. Ir runāts ar vairākiem klubiem, ka iespējams būs, bet šobrīd oficiāli nav. Kur var nopirkt DFC merču? Plānojam, ka šogad Daugavpils Sportland veikalā tas būs pieejams. Ok. Wow. Un kā tu skaties uz to, ka līdz šim sadalīja to pamatāto leģionāru naudas fonda, lielu daļu arī jūs dabūjāt, vai ne? Meta, jūs, bet nāk klāt vēl viens konkurents uz to pīrāgu, jums klāt supernovu, kas arī jaunajiem izstāst, ka maugs. Nu, arī, es domāju, arī tukums un nauda būs tāpat, jo tukums viņam ir arī, daudz arī jauno spēlētāju. Es uz to skatos, tas nav tik būtiski manā skatījumā šobrīd, jo... Galvenais jau ir vienalga tas sportiskais rezultāts, jo, protams, es uzskatu, ka šī sistēma joprojām ir pareiza, joprojām uzskatu, ka bija nepareizs lēmums, bija 3 gadu vienošanās par noteiktām summām, kas tika strauji mainīts, bet pats princips es uzskatu, ka tiešām ir ļoti pareizs un nosacīti bagātie palīdz nabagajiem, tas strādā, tas reāli strādā. Jā. Kad mums kāds palīdzēs, Kristiāni? Mums taču kaut kāds sponsors, es tur redzēju, kaut kāds parādījies. Labi! Nauri, paldies tev un veiksmi, lai Daugavpils mierīgi nospēlē virslīgas sezonu līdz galam no paša sākuma un par cīnīties, par ko gribat un esat, būsiet gatavi cīnīties. Paldies tev! Iespējams, ka vasarā tiekamies Ilūkstes stadionā. Vai arī, vai arī FKPPK pret Daugavpili kausā, kāpēc ne? Davai, Davai, veiksim. Tā. Daugavpilī viss paveicam, jā? Nu tā palielam. Kā vienmēr? Daugavpilī kā vienmēr? Izklausās optimistisks, bet, nu, ja tā padomā, nekas labs tur nav. Nu, bet pēdējā mūsu sarunā ar Nauri bija tā, ka vispār nekas tur nebūs. Tā kā ir labi salīdzinoši. Nu, parādi to bildīti pa nākamo viesi. Par nākamo viesi Auda. Nākamo viesi pieteikšu sistē FK Auda Twitter ieraksts. Citēju. Šovakar mūsu jūris sēdīsies pie papāris kausiem tiešraidē. Skatītājiem jāieroja šots par katru. Citēju. Un es vēl vienu reizi saku. Es pavisam īsi. Un katru reizi, kad netika ieslēgts mikrofons. Sākums 21.00, lai gan nu jau ir 22.07. Dāmas un kungi. Lielākās virslīgas šobrīd intrigas, kā saka, audinieks, Jūris Gorkš. Jūris. Sveiks, Jūri. Sveiks, sveiks. Tā, mikrofons ieslēgts, tā kā šotiņu nevar, bet es tā švaki dzirdēju. Vēlreiz sasveicinies, lūdzu. Sveiki, sveiki, viss. Paga. Nedzird. Kur baigi švaki dzirdi. Tam mikrofonam no priekšā kaut plēve uzliktu? Vai roka, vai pirksts? Tagad vispār nav. Skaņa labāk bija. Skaņa bija tikko. Tikko bija labi. Un kad testējām arī taču bija labi. Halo? Jā, ideāli. Jā, Juri. Nē, ot, šitā. Viskārtībā, super. Viskārtībā, Juri. Šotiņš tomēr viens aiziet. Gaidam. Juri, tu parunāji, tad mēs sapratīsim, vai mēs dzirdam tevi. Nedzirdam. Klusums.
Šitā te viss šats nodzersies mums te. Šāda spēle. Dubajā problēmas ar aparatūru Arkādijas raksta. Nu, ir skaļi. Parunājiet. Parunā. Ja, Juri. Dzirdam. Nedzirdam. Nu, pamēģinās vēlreiz, ceram. Es tev saku, Audi ir lielākais noslēpums vienkārši pasaulē, ja? Man vienkārši negrib neko ar mums runāt. Ne, viņa ģipa, jā, jā, mēs kaut ko pastāstīsim. Ni figā. Nu, ko mēs, labi, kamēr Juris pieslēgsies vēlreiz, baumas, kādas baumas? Mēs nevaram saprast, kur ir Auda. Kur ir Auda? Vienbrīd gāja runa par to, ka Auda ir Dubajā. Tāpat laikā citi saka, nē, Auda ir Latvijā. Nē, Audi ir Dubajā, Audi ir Latvijā. Kā beigās sanāca tā, kad jaunais Audas treneru kolektīvs kopā ar potenciāliem leģionāriem bija Dubajā, kamēr vietējie bija Latvijā, un tagad visticies Turcijā. Dzirdam, Juri, sveiki! Nu, tagad dzirdat, jā? Perfekt! Atvainojos, es iesācējos, saprotu, tā parasta tehnika ir iesācējiem. Vēl paspējas iemācīties, viskārtībā. Nu, bet paspēju vismaz līdz raidījuma beigām, tā kā viskārtībā. Juri, izstāsti lūdzu uzreiz, kur ir Auda? Un ja zini, kur ir Tamas, par Tamas arī var atbildēt. Par Tamas nezinu, bet to varu pateikt, ka Auda nu jau divas dienas ir Turcijā treniņu nometnē. Pastāsti, mēs šobrīd Kristians arī stāstīja, ka jau iepriekš tur trīs nedēļas atpakaļ, laikam bija baumas, ka jau... Ja ne pati Auda, tad spēlētāji, kuri ir plānoti, kurus varēsim redzēt Audā, bija Dubajā. Kā tu šo varētu pakomentēt? Un kad tie arī jaunie treneri turpat bija ar tiem spēlētājiem, tāds bija plāns, to tā bija vai baumas tikai? Nu, es varbūt sākšu ar plānu no paša sākuma. Mūsu gan vēl ne jaunie treneri, bet jaunais direktors un... Un, tā teikt, vecais treners Sergejs Kožans pirms jaunā gada jau bija uz vairākām, kā to varētu teikt, nometnēm, kur afrikāņu aģenti un akadēmijas atrāda futbolists. Bija uz tādu tā kā selekciju paskatīties, kur ko var ieraudzīt un varbūt kādu briljant atrast. Viņi veica šo savu maizdarbu, tā teikt, uzlika uz zīmu, vai ierakstīja blociņā vairāk spēlētājs, un tad, lai vienkāršāk atvieglotu viņu, tā teikt, pārbaudīšanu un ieceļošanu, tika izvēlēta Emirāti. Tā ir taisnība. Un respektīvi jaunie treneri pārbaudīja veselu rindu potenciālo jaunpienācēju. Nu, un pēc tam no tiem, teiksim, kas tika atstāt un kas palika, tad jau viņi pēc tam pievienojās komandai Turcijā. Tā kā tagad viss ir... tā teikt, apvienojušies vienotā nometnē un notieks intensīvs darbs, lai arī no tiem jau esošajiem, tagad arī no mūsu iepriekšējā gada spēlētājiem jau atlasītu salipināt kopā spēlētājus, kas paliek komandā. Nu, jo jāsaka, mums tiešām ir viss sarežģītākā situācija, jo mēs esam jaunpienācēji, mums nav kaut kāds komandas kodols, uz kurš mums ir jāpapildina vai izlabo virtuļu spēlē. Juri, es domāju, ka jūs esat labākā situācijā nekā Supernova un Tukums. Es domāju, ka viņi tur kaut kur arī skauš mazliet. Dubaja, Turcija, skaidrs, ka tas viss ir nauda, un jūs arī klubs gāja ar ziņu par jauno investoru. Un Krievu investors Viļenkin. Pastāstiet varbūt par viņu vairāk, no kurienes radās interese, kāpēc tieši Auda un kāds vispār ir plāns un mērķi? Nu, respektīvi, mēs jau
sadarbojāmies nedaudz vai bijām pazīstami arī iepriekš, bet tas uzstādījums bija tāds, ka mums vispirms ar saviem spēkiem ir jāizcīna šī virslīgas, tā teikt, vieta, un tad varētu nākt jau papildus investīcijas, daudz nopietnāki mērķi arī tikti nosprausti, un nu, pagājušajā gadā mēs ne tik vienkārši, bet palikām tenī pirmajā vietā, bet nu vienalga mūsu uzdevums tika izpildīts, un līdz ar to tika turpināts sarunas jau kas bija, par ko jau bijām runājuši pirms tam, kā mēs veidojam tagad šo komandu virslīgā, par kluba virslīgā plāniem, stratēģiju. Nu, viennozīmīgi šeit neiet runa par kā lai saka, viena gada projektu vai izcīnīt kādu augstu vietu pirmajā gadā. Šeit pirmajā gadā viennozīmīgi ir Eurokaus. Tā teikt, ambiciozi plāni, bet pietiekam piezemēti nostiprināties virslīgā, jo nu, viennozīmīgi mums kā jaunpienācējiem vienalga, vai mēs esam trenējušies Dubajā vai Turcijā, nebūs viegli, jo es vēlreiz saku, komanda būs pilnīgi cita, treneru kolektīvs pilnīgi cits, un mēs sākam no nulles. Mums ir jāiespēlē komanda, un tas, ka varbūt ir izvēlēti kādi individuāli, varbūt spēcīgi spēlētāji, tas vēl nenozīmē, ka veiksmīgi viņi ietīsies kolektīvā. Un no otras puses, ne jau mēs taisamies spēlēt tikai ar leģionāriem, mēs tāpat piesaistam jaunos spēlētājus, kuri varbūt nevar spēlēt vai pa zaļu, kā Nauris teica, lai spēlētu virslīgas klubu pamatsastāvos, tāpēc mums arī interesi ir par šādiem spēlētājiem, tā kā es ceru, ka Auda spēlēs arī daudz jauni, talantīgi vietējie spēlētāji, un tāpat, kā jūs jau zinat, mēs esam piesaistījuši arī dažu labu veterānu, kā Solojovs, kas noderētu mūsu, tā teikt, jaunajā kolektīvā, kur droši vien nebūs tik daudz spēlētāji ar pieredzi spēlēšanai virslīgā. Juri, man vēl viens par investoru, Kristiānu, un tad tu skaidrs, ka visiem vislielākās bažas rada tas, ka nezināms cilvēks, nu, vai godīgi teikt, cik reizes ir bijuši tādi projekti, un varbūt ne pēc gada, bet pēc diviem, un šeit, tai pašā pilsētā, tā notika, kur es šobrīd atrodos. Kā jūs varētu nomierināt Audas fanus, Latvijas futbola fanus? Skaidrs, ka jūs teiksiet, ka tas nav tāds īstermiņa projekts, bet kādi ir argumenti? Argumenti, es domāju, nu, nekad nav bez riska, vai ne, bet nu, šoreiz tiešām, nu, varētu pateikt, ka mēs sadarbojamies un runājam par šo mūsu virslīga sadarbība virslīgā jau 3 gadus, tā kā, nu, tas nav tā, ka reku mēs te parādījāmies, nospraudām mērķi, paņemsim UEFA naudu Eurokausos un viss.
Nē, šeit vēlreiz, es saku, mums nav nekādi mērķi, eirokausi vai kaut kas tam līdzīgs. Mums ir galvenais nospēlēt, noturēties virslīgā, iespēlēt jau kaut kādu komandas kodolu, uz kur bāzi mēs varētu attīstīt tālāk komandu. Tā kā, nu, es viennozīmīgi esmu pilnīgi mierīgs par to, ka šis nav vienas dienas projekts un viss, ko līdz šim esam runājuši, ko plānojuši, viss norit bez mazākās aizķeršanās un visi nospraustie plāni līdz šim ir realizējušies un arī neviens pa mums nav sūdzējies, ka kaut kas nav noticis, kas ir no mūsu puses bijis solīts vai atrunāts. Tā kā, nu. Kristēn, tu gribēji uzdot jautājumu? Jā, manuprāt, mani un ir ļoti daudz citus Latvijas futbola un virslīgas cilvēkus un fanus interesē viens jautājums. Kur Auda aizvadīs savas spēles? Nu jā, tas ir viss smagākais jautājums arī mums pašiem, jo, kā jūs paši zināt, Latvija vai, teiksim, tā nav tik bagāta ar labiem laukumiem, kas atbilstu virslīgas līmenim. Protams, mēs ar lielāko prieku spēlētu pašā Ķekavā pavasarī un rudenī ar lielāko prieku pašā labākajā zālienā Latvijā Baldonē, bet diemžēl šīs bāzes neatbilst virslīgas līmenim un mēs ļoti ceram, ka mums izdosies sakārtot tā, lai vismaz nākamās sezonas mēs varētu atgriezties tur, jo tu, nekas nav mainījies mūsu mājvieta, jo projām ir Ķekava un mēs arī skaitamies Ķekavas klubs. Tā kā bija vairāki varianti. Vienu brīdi mēs apsvērām iespēju arī spēlēt, teiksim, pat Arkādijā. Tad bija variants, ka varētu Bolderājā šo laukumu sakārtot tādā līmenī, ka tur varētu notikt virslīgi. Pagaidām, ko mēs noteikti zinām, ka mēs šo pavasara periodu uzsāksim Ķezermirāks līgā laukumā un tālāk jau mēs pieteikumā federācijā esam minējuši vairākus laukumus, nu, protams, mēs būtu vispriecīgākie, ja mēs varētu spēlēt Skonto stadionā. Nu, cerams, ka tas arī izdosies. Bet nu, vēlreiz, saka, mūsu galvenais mērķis ir atgriezties nākamu sezonu atkal Ķekavā. Juri, man vēl viens jautājums par jaunajiem cilvēkiem. Gribētos, protams, aprunāties kādreiz arī ar viņu. Francis Justens Zodeu Gans, ko es saprotu, ka viņš ir latvietis, viņš ir spēlējis arī U16 Latvijas izlasē jauniešu. Pastāst varbūt par viņu, no kurienes radās tāds direktors. Es tā saprotu, viņš atbild par sporta sastāvdaļu, pareizi? Nu, viņš skaitās ģenerāldirektors. Jā, viņš arī nodarbojās ar spēlētāju atlasi, tāpēc viņš ir šobrīd ir tik aizņemts, varbūt, ka viņu nav iespējams vēl vienmēr noķert, kad rodās kāda interese žurnālistiem, bet noteikti, kad komanda atgriezīsies jau atpakaļ no treniņu nometnes, tad būs iespēja arī ar viņu parunāt un būs interesanti ar viņu parunāt. Viņš ir Skonto akadēmijas audzēknis, ir mācījies Rīgā, mācījies Francijā, tā kā zin ļoti daudzas valodas, ja, tā kā, nu, visnotaļ interesants cilvēks un viņš pārstāv tieši investora pusi un investora intereses, tā kā
teiksim, mans uzdevums, es vairāk pa cik, nu tagad, kā es saku, romantiskais futbols beidzās, tagad ir virslīga, bija jāveido jauna komanda, tā teikt, apkalpojušā komanda, ja kādreiz pirmā līgā 90% Juris varēja viens pats visu izdarīt, un tad tagad ir vienkārši ir visam cits līmenis, cita kapacitāte, un bija jāizveido šī komanda, kas darbojās, un nu, es uzskatu, ka esam diezgan veiksmīgi atlasījuši kadrus, un darbs ikdienā noris tiešām intensīvs no rīta līdz vakaram, tā kā, nu, ir interesanti, arī man ir pašam interesanti, protams, jo es vēlreiz saku, šī vairs nav tā virslīga, kurā mēs bijām, 20 gadus atpakaļ, tā ir pavisam cita virslīga, un tur arī mēs varējām ar tā teikt, ar pašu spēkiem viegli, neviegli, nu, saspringstot, tik cauri, neiesaistot daudz cilvēkus, tā kā, šis ir pavisam cits līmenis, un arī prasības ir pavisam cits, teiksim, kas mums ir jānodrošina. Tā kā, nu, mums tiešām ir grūts darbs priekšā, un, bet, nu, interesants katrā ziņā. Juri, ar kādām tu sajūtām pats gaidi virslīgas sākumu, kad beidzot būs iespēja aizvadīt mūsu raidījumā jo leģendāro dueli, par ko runājuši visi, ja? Auda pret metu, kā saka, meta spēks, auda bauda. Un beidzot šīs abas komandas varēs tikties virslīgas ietveros viena pret otru. Vai tur ir kaut kāds, iekšējais tāds, ka to spēli točni tu gaidi īpaši kaut kā? Nu, protams, es domāju, ka tas ir tā kā lielākie Eiropas derbi, Celtics Rangers vai Milāna Inter. Nu, es domāju, ka tas ir, un ne tikai mums, es domāju, ka tas arī visiem pārējai futbola sabiedrībai ir tāda, nu, tā kā tāda vēl viena interesanta, kā lai saka, interesants duelis un interesanta sacensība. Tā kā, nu, vēl iekrits ir tā, ka tas notiek jau pirmajā spēlē mūsu tiešām. Nu, tā ir iznāca. Es nu pat izpaudu lielu noslēpumu mums atnāca, it kā, nevis it kā mums atnāca jaunais kalendārs, kurš vēl nav oficiāls, un mēs tā teikt tikām lūgti viņu vēl neizplatīt tālāk, bet šo es nevarēju noturēties, ka mēs spēlējām pirmajā tūrē savā starpā, bet, diemžēl, pretinieku laukumā. Nu, patiesībā, Juri, tā bija provokācija, jo mums lūdzu neteikt neko, jo mēs arī zinām to kalendāru. Mēs lūdzu neteikt līdz rītdienai, tā kā līdz ar to es provocēju tevi, lai tu pasaki to. Nu, iekritu. Man bet jā, raksta, ka auda meta jau pirmajā kārtā būs bomba. Raksta, ka žirga kā skolā nevar savaldīt smieklus, jo man te paralēli raksta visādas glupības smieklīgas. Juri, par jautājums, kuru nevar uzdot, neuzdot, kā saka, es domāju, ka 100 reizes ir dzirdēts sarunas par saisti ar Rīga FC, tur arī Twitterī bija kāds atradis par to saisti tam jaunajam jūsu ģenerāla direktoram Francim Žustēnam Zodeuganam, ka viņam ir tur aģentūra, kas sadarbojās ar Rīgu. Kā tu šito vari pakomentēt? Cik cieši? Nu, es domāju, cieši, tā kā jūs teicu, jebkurš, nu, mēs esam maza valsts, mēs neesam tik daudz klubi, mēs tie, kas atcerās tos laikus, kad Auda pirmoreiz spēlēja virslīgā, teiksim, tad mums bija sastāvā, ja nemaldos, 6 vai 7 īrēti spēlētāji no futbola kluba Ventspils. Nu, šeit arī, nu, mums ir vienīgais tas, ka mēs esam īrējuši no viņiem kādu spēlētāju, sadarbojušies, teiksim, kādu spēlētāju piesaistē tas, kas, teiksim, ir beidzis pie viņiem savu karjeru, tā kā tas bija Laizāna pagājušajā gadā, ja? Bet, nu, teiksim, mums nav, mums katram ir sava atsevišķa saimniecība un
mums nav nekādi, nu, kā lai saka... Starp citu, Jurijā, kāpēc... Kopīgs bizness vai kaut kas tam līdzīgs? Kāpēc Oļegs Laizāns trenējās ar Spartaku, nevis ar jums, tomēr viņš pirmajā līgā tur pusgadu diezgan palīdzēja? Domāju, vislīgā noderēt. Viņš palīdzēja, bet, nu, tā jau laikam vairāk ir viņa izvēle, un viņš mums ar savu pieredzi lietu noderēja pagājušajā gadā, teiksim, viņš un Ulim Bāšēls, nu, tie bija tādi... Tiešām cilvēka tāda pieredze, kas palīdzēja izšķirt, teiksim, daudzu grūtu sarežģītu maču likteni. Tā kā, nu iznācis ir tā kā iznācis, teiksim. Tad, kad mēs beidzām sezonu, tad neviens projām netika raidīts vai netika atskaitīts vai atstādināts, visiem bija dota iespēja turpināt audā, trenēties, un tā arī visi puiši trenējās līdz kaut kādam 23. janvārim, un tad tika atlasīta tā grupiņa, kas vēl turpina tālāk cīnīties par vietu šīs virslīgas komandas sastāvā. Tā kā, nu, vēlreiz gribu pateikt paldies visiem puišiem, kas palīdzēja pagājušajā gadā mums izcīnīt šo vietu. Bet, nu, sports ir sports. Nu, diemžēl starp pirmo līgu un virslīgu ir ļoti liela atšķirība, un, nu, ja mēs neejam ar nopietniem mērķiem vai par palikšanu, nu, tur ir vajadzīgi citi resursi, tur ir vajadzīgi citi spēlētāji, un tāds ir sports, nu, tur neko nevar darīt, bet es domāju, tāpat neviens arī puiši, kas ir projām, neviens nenožēlo šo laiku mūsu komandā, un es domāju, visiem paliks tikai tās labākās atmiņas. Ok, daudz jautājumu, Juri, īsi un kodolīgi atbildi lūdzu. Tā, es kamēr meklēju to jautājumu, kur es... tur bija par Minkeviču un Samoilovu. Vai viņi paliek komandā? Viņi ir parakstījuši līgumu, un viņi paliek komandā. Un ir arī Vēl kā es saprotu, komandā pašlaik ir Rendijs Šibas noslēdz līgumu komandu, vai ne? Jā, Šibas ir pievienojies mums no Zviedrijas. Aleksandrs. Tas arī pievienojies mums jau oficiāli. Un Saulīt Helmut, viņš laikam pārbaudē pagaidām tikai... Viņš ir pagaidām uz pārbaudu. Mums vēl nav skaidrības ar vātsargiem, teiksim, pamat vātsargs, kas ir Sājevs, kuru mēs īrējām no Rīgas. Viņš tomēr paliks droši vien kā Rīgas trešais vātsargs. Un, no Frenks Orols pie jums, nu... Krānsmanis ar no Rīgas pie jums, kā es saprotu, tā kā pārvācies. Nu, pārvācies viņš vēl nav, bet principā mums ir interese, un mēs runājam par to, ja gadienā jaunais vācu treneris, jo cik es saprotu arī, nu, Rīga ir pazaudējusi šo čempionu titulu, un droši vien, diez vai viņš šogad gribēs riskēt un laist laukumā jaunas nepārbaudotas spēlētājas, droši vien viņš vairāk izvēlēsies pieredzējuši, un tāpēc, nu, droši vien tāda komanda kā Auda būtu taisni labi iespējušiem puišiem spēlēt. Es ceru to pašu, kad Rīga spēlēs pieredzējuši sastāvu, un tā kā viņi noslēdz līgumu ar Iļu Korotkovu no metas audzēkta, no bērna kājas, ka viņš nevarētu nokļūt pie jums, un Korotkovs izvērēts Audē spēlē pret metu, ak, Dievs, cik tas būtu labi. Nu, mums jau vēl Šibas jau arī ir metas spēlētājs. Tā kā, nu, bet viņš ir skontētis, man liekas. Viņš ir skontētis. Nu, bet vismaz 4 gadus viņš tur ir pavadījis. Nē, daudz. Kas ar dublieriem? Kur spēlēs? Nē, nebūs mums. Dublieri mums viennozīmīgi nebūs. Nē, mums nebūs dublieri. Okay. Šogad, laikam, tas, ka var būt, var nebūt, ja? Jā, var būt, var nebūt. Un mums tie, teiksim, kas netiks komandā vai kas neaizies uz citām komandām, tie droši vien spēlēs Ķekavas komandā, kas mums ir otrā līgā.
mēs ar viņiem sadarbojamies, un tur pagājušajā gadā jau spēlēja tie puiši, kas netika Audas sastāvā. Mikelis Osis jautā, ar kādu budžetu Auda rēķinās šo sezonu? Nu, līdz kādam miljonam varētu būt, tā vismaz ir, uz papīru vismaz tā ir. Nu, kā būs dzīvē, nu, skatīsimies. Zinot... Tas būs atkarīgs, kādi spēlētāji būs un tā tālāk. Izmaksas, spēlētāji izmaksas, nu, pamat budžets jau ir skaidrs. Pirmais nepieciešamais, nu, standarta lietas, kas ir nepieciešamas. Juri, zinot, ka parasti saka mazāk nekā, tā kā tas noteikti būs vairāk par miljonu. Nu, es taisu varbūt gribu palielīties, es taisu lielāk. Man nav sarunas, ko slēpt. Sarunas sākumā tu izvairīgi runāji par Eirokausiem, ar tādu budžetu netikt Eirokausos, tas nav tāds, nezinu. Nu, nē, paskaties, mums jau uzreiz 50 tūkstoši bija jāsamaksā par to, ka mums nav akadēmija, ka mums ir pirmā līmeņa klubs, ja mums ir daudz tādas, nu, tiešām izmaksas, kuras varētu tiešām izmantot kluba iekšienē, bet, nu, tā kā, nu, mums ir kā jaunpienācējiem, mums ir visādas papildu izmaksas, tā teikt, ar futbolu nesaistītas, bez nozēja. Rolands jautā, vai trenēsties Kekavā? Kaut ko, es vairāk domāju pa Baldonu, teiksim, tā, ka tur būs zaļais laukums. Protams, centīsies oreiz uzsver, ka mēs paliekam Ķekavas komandu. Mums ir svarīgi nezaudēt saikni ar saviem līdzjutējiem, atbalstītājiem, un mums ir nepieciešams ik pa brīdim parādīties kaut vai uz kādu draudzības spēli vai uz kādu treniņu, bet, nu, diemžēl, realitāte ir tāda, Kristian, ka... Kristian, Juri, es jums pateikšu vēl vienu sanāk derbiju. Kekava, es nemaldos, es Rīgu slikti zinu, ir Valdlauči Kekavā, ne? Vai tas ir cits, jums tur savu derbiju? Jā, tas arī ir, jā, mūsu novadā tas ir, jā. Tobeš RFS pret Aldu. Jā. Bet viņiem tur kaut kā robeža ir interesanti, ka, ne, ka viņu RFS bāze ir Rīgā. Viņu bāze ir Rīgā, bet Valdauči tas ir Ķekava jau. Nu, Ķekava, bet viņa Rīgā. Var redzēt, ka Juris ir to jautājumu pētījis. Es vietējais, es visu zinu. Juri, pastāsti varbūt vairāk par jauno treneru brigādi. Horvāti. Treners visnotaļ interesants. Man pašam, es ceru, ka man rītdien būs iespēja ar viņu tikties klātienē. Pieredzējis treneris no saviem kolēģiem, draugiem Vācijā esmu dzirdējis labas atsauksmes, tā kā, nu, es ceru, ka... Tomislavs Stipič. Ka viņam ir bijusi pieredze tieši ar darbam ar jauniem spēlētājiem, un tas ir tas taisni, kas mums ir, es domāju, nepieciešams, tā kā, nu... Nu, skatīsimies. Skatīsimies. Ļoti, ļoti interesanti. Ļoti interesanta virslīga mūsu sagaida. Daudz jautājumu šobrīd, kā izskatīsies Auda, kas sanāks Rīgai, kas būs ar RFSP čempionu titula. Es zinu, ka Juri skaidrs, ka ne man mācīt tādu, bet es prasu, kā virslīga skatītājs, vairāk soctīklos, jo par Audu, nu, sanāk tikai baumas dzirdēt. Vairāk informācijas parādīt, kas notiek komandā, lai to baumu mazāk. Nu, centīsimies. Es vēlreiz saku, mēs esam, tā, kā lai saka, tapšanas stadijā. Šis jaunais mūsu apkalpojušais personāls. Nu, mums tiešām vēl daudz kā jāmācās un mēs esam ieinteresēti to darīt un centīsimies vairāk informācijas sniegt gan par sevi, gan par notikumiem apkārt mums. Tā kā, nu, mēs tiešām nebūsim noslēgts klubs, par kuru
nekas nav zināms. Kristiāns vienkārši gaida, viņam piedāvāja pagājušajā gadā plus mīnus tādā pašā stāvoklī, neko nezinājām par Noa. Noa viņam piedāvāja, viņš gaida piedāvājumu no jums, ka palīdzētu. Labi, to mēs jau tad aizkadrā parunāsim. Arē, kur jā, kas ir naudas mēdīju cilvēks? Tāpēc tik maz informācijas, ja? Nē, Jorens ir uzsācis tur darbu tagad, tā kā, nu, es ceru, ka viņš ieskriesies un tad jau mēs būsim jaudīgāki šinī jautājumā arī, jo pagaidām, es vēlreiz saku, mēs tā esam klusējuši, varbūt neapzināti, bet, nu, līdz ar to, ka mēs... Ir bijuši varbūt daudz vēl svarīgāki jautājumi, kurus bija jāpaspēj saistībā ar to pašu licenzēšanu un visu šo treniņu nometņu organizācijas un dažādu papīru jūklus, jo vēlreiz pēc romantiskā futbola nonākot virslīgā, es pat iedomāties nedomāju, nevarēju arī, ka ir nu, tiešām, Šī darba ir ļoti daudz, un mums tas viss ir no jauna. Varbūt nevajadzēja priekš kam? Nē, nu kāpēc? Nervu. Es kādreiz arī teicu, mēs jau tur bijām priekš kam, bet, nu, tu zini kā, nu, gribas vēlreiz un varbūt kaut ko vairāk izdarīt nekā pagājušo reizi. Uz to arī cerēsim. Galvenais, lai viss ir stabili bez skandāliem un... 10 komandām līdz 13. Novembrim būs maz izdzīvot. Cik maz vajag laimai, lai sezonu visi nospēlē. Jūri, liels paldies, gaidam ziņas no Audas soctīklos čatā, vai jebkur. Paldies, ka pievienojies un paldies, ka tiki galā ar mikrofonu. Nu, tu redzi, nu, tagad es būšu profesionāls jau. Jā, katru otru dienu. Paldies, Jūri. Paldies. Vislabu. Nu, daudz info šodien. Daudz info uzzinājām. Man liekas, par Audu mēs uzzinājām tik daudz, cik vispār varēja uzzināt, tik pat kā. Jā. Bet nu ko? Žiga, Jā. Man liekas, ir poļekšu ģes laiks, ne? 295 cilvēki skatās. Wow. Visu Jā, laiku vidē 300 skatās, ārprāts kaut kāds. Ai, piedot, es ko? Aizmirsu. Šeit bija ko? Viens cilvēks, kuram bija ļoti laikam svarīgi atbildēt. Lai atbildu uz šo jautājumu par Baumani. Piedodiet, es divas vai trīs reizes redzēju to jautājumu par Baumani. Tu uzraksti Jūrim personīgi privātā mesedžā un atbildi pēc tam tā. Obligāti. Vai būs Latvijai olimpiādē medaļa? Labs jautājums. Ne jau medaļās ir laime, draugi. Labi, pirms mēs izspēlējam mazās mūsu balvīs, mūsu Patreoniem droši. Pagaidi, Kristiāni, pagaidi. Rekord cilvēks, kurš ir vinnējis, man liekas, šallīt, un es aizmirsu. Aivar atgādini, Aleksandrs pagājušais ir vinnējis. Sorry, Saņa, es atceros tagad. Tagad es atceros. Davai. Pirms mēs griežam laimes ratu, uzreiz pateikšu īsi un kodolīgi. Mums ir jauns merč, Aivars uzsaisīja vēl jaunus kreklus futbols vispirms. Tas viss atradās par pāris kausiem, jā, par pāris kausiem, kom mājaslapā, loģiski. Bet šodien mēs izspēlēsim, Žiga, kā spēlēsim? Mums ir no mūsu draugiem GMT Beauty dāvana komplekts, un arī visi pat ir nelaimē šo dāvana komplektu. GMT Beauty IE un ar mūsu promo kodu PPK15 iegūsti 15% atlaidi saviem pirkumiem. Krasava, Kristiāna. Aivars vēl ierakstīs čatā arī iemet. Davai mums ar kaut ko kopā, nezinu. Kopā ar ko kopā? Aivar, ko kopā izspēlē? Aivars atbild par merču, viņš zinās ar ko kopā. Jā. Viņš vēl neko nesaka? Nu, klusē, viņš laikam laimes ratu. Aivu man dzert sagribējās, tik daudz runā. Tikai tagad? Man jau no 16 gadiem. Jā, starp citu, abonējiet kanālu. Atkal Oliera video 49% nesubskraibojuši. Kas jums žēl? Jā, un laiku un vispār. Un nākam nedēļa būs, ok, PPK Krekls un GMT Beauty mūsu dāvana kompakts ar sporta ziedēm. Vienam laimīgajam. Jā. Nu. Nākošu otrdienu jābūt ļoti labam redzījumam. Armāns Puče, mēs jau varam nākam nedēļa būs Armāns Puče. Viņam ir ko teikt. Krucība nu, griežam ratu.
un PPK Kreklu. Un dāvanu komplektu no mūsu februāra atbalstītāja GMT Beauty. Latvijā ražotas sporta kosmētikas. Iegūst, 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 iegūst. Aleksandrs Baturinskis atkal. Iedomājies, bet pagājušais izvilka, man liekas, viņu vai arī grieza. Es neatceru. Saņet Aleksandra Baturinskis kazino iet. Nu, viegli, vieglāk būs vienam cilvēkam aizvest. Apsveicu Aleksandru. Es aizēju loterijas biļeti nopērts arī pie viena, jo divas redzījums pēc kārtas, un mums tad nav nekāda korupcija. Pamēģini, man kaut kāds, man šo gļuks kaut kāds, pamēģini Aivar vēlreiz, lūdzu. Nu tāpat, neko nespēlēm, viss Aleksandrs ir vinnējis. Līdz tā arī reizē, ja trešo reizi izskatīs pēc kārtas, tad kaut kas nav tā. Jo, nu tur diezgan, cik mums Patreonu ir? 150? Daudz. 70? Daudz, bet nu nevar būt, ka divreiz pēc kārtas vienu to pašu, nu. Jā, un ir tīpaši Aivars, taču katru reizi pieliek jaunos. Viņš pat pārliek, viņš maina secību katru reizi pat. Nu. Edgars G. Tas nav Gaurač. Nu, cits, nē, Aleksandr, tu esi vienkārši veiksminieks. Tu vienkārši veicās. Viss nav nekas uzkāries. Aivaram iepatikās, viņš vēl kruķī. Aivars pārbauda. Nu, jā. Nu, ko es varu teikt? Indriksons. Nākamā nedēļa Armāns Puča lielā intervija būs ļoti daudz vērtīgas un interesantas atziņas. Kā arī paldies mūsu draugiem Betsē par atbalstu mūsu radošajā dzīvē. Paldies mūsu februāru lieldraugiem GMT Beauty, viņiem mājaslapa, Briežielā ražo un tiešām normālas sporta smēras, kosmētika, masāžu, sales, eļas un viss kārtībā. Un ar mūsu promokodu vēl 15% lētāk. Kas tev sakām? Nē, man paldies Patreoniem, tikai gribas pateikt, jā. Bet ne to uzspiedu. Ko es gribēju pateikt? Galvenais, kauda izskatās pēc Gorkšo vārdiem, ka viss stabili, priecai. Jā, Daugavpilī viss slikti, bet Nauris ir optimistisks, tas priecē. Un pirmais es jau aizmirsu, kas bija Dāvids. Tur viss labi. Dāvids, Viepāja arī viss ir kā kārtībā. Turcijā par pirmo vietu grib cīnīties, tā kā viss kārtībā, viss notiek. Labi. Paldies, stunda 45, daudz jūs skatieties, liels prieks, salieciet laiks, un pats gal laikus varat nelikt, abonējiet kanālu, tas liekam vēl svarīgāk. Paldies, ka bijāt ar mums čatā jau atkal. Čatā jau arī peripētīs viss. Miljons ziņu. Paldies, daudz. Paldies, tiekās otrdien, tiešām nepalaidiet garām, puči tur ir, es domāju, ka būs jautri un diezgan arī. Informatīvi. Un rīt būs virslīgs kalendārs un varēsim salikt savu plānu, kad tu esi Liepājā, kad tu esi Valmierā, lai visu redzētu un būs bombas. Atā. Atā, čau.